Labdien! Es veicu jūs seminārā par kredītiestāžu un biedrību savstarpējām attiecībām un spēju identificēt naudas atmazgāšanas gadījumus un tos novērst. Šī ir semināra otrā daļa, un es atgādinu, ka semināru organizē Finanšu nozares asociācija sadarbībā ar Latvijas Pilsonisko alianci un Finanšu un kapitālu tirgus komisiju. Un tāpatās arī visi šodienas materiāli būs pieejami gan Finanšu nozares asociācijas mājaslapā, gan Latvijas Pilsoniskās alianses mājaslapā. Tā kā visus gan ierakstu, gan prezentāciju, gan citus materiālus jūs varēsiet atrast tur. Iepriekšējā sesija mums beidzās aptuveni pirms 2 stundām, bet starplaikā ļoti nopietni strādāja 2 komandas. Viena bija banku komanda, otra biedrību komanda, un viņu dalībnieki bija cilvēki, kas ikdienā strādā otrā profesijā. Proti banku komandā darbojās nevalstisko organizāciju pārstāvi, kamēr biedrību komandā strādāja banku pārstāvi. Un uzdevums viņiem bija šāds. Viņiem bija speciāls gadījums, kāzus, kur biedrībai ir jāatver bankas konts un jāiesniedz visa vajadzīgā bankai informācija. Kamēr bankai ir jāskatās uz šo biedrību, jāizvērtē tās riski un jāsaprot, vai piešķirtai šādas tiesības atvērt kontu, vai tomēr tā ir pārāk riskanta. Un šobrīd, pirms mēs sākam tādu lielāku un plašāku šī pasākumu noslēdzošo diskusiju, iepazīsimies ar šo komandu darbības rezultātiem, pie kā tad viņi galu galā ir nonākuši. Un kā pirmajai dodu vārdu biedrību komandas pārstāvei, kas ir Santa Harjo Ozoliņa, par to, lai izstāstītu par to, kā jums īsti gāja un vai jūs spējāt atvērt to kontu un esat droši, ka jums to kontu atvērs vai tomēr nē. Paldies. Jā, mēs šodien varējām iešties bankas lomā un paskatīties uz konkrētu uzdevumu no bankas pozīcijas. Jāatzīst, ka mūsu komandai gāja diezgan viegli, mēs bijām diezgan vienoti savās sajūtās un mums nebija grūti kopīgi vienoties par rezultātu. Kāzus bija diezgan tipiski netipisks, bet mums bija varbūt viegli tāpēc, ka mēs diezgan labi pārzinām biedrības darbību. Mēs ievērojām varbūt kaut kādas nianses, kuras uzreiz kā biedrības cilvēkam likās, nu, tā ka varbūt neizprotami vai varbūt aizdomīgi. Pirmais, kad mums bija jānolem, vai mēs vispār vēlētos atvērt šādam klientam konkrētajam kontu, šīta biedrības specifika un dažādas nianses un tā informācija, kas bija mūsu rīcībā, atspoguļoja dažādus, nu, tādus varbūt aizdomīgus momentus, kas mums kas traucēja, nu, tā kā uzreiz pieņemt pozitīvu lēmumu, par to mēs diskutējot arī nonācām līdz tam, ka tas ir pietiekami nopietni, lai mēs šādam klientam atteiktu, piemēram, konta atvēršanu, jo te parādījās gan personas, kas vada biedrību no citām valstīm, gan neprecīzi varbūt definēti mērķi, ļoti neskaida darbība, ko paredz biedrība, un pareizāk sakot, vispār gandrīz neko nav paredzējusi. Darbības joma izvēlēta ļoti pateicīga, lai iegūtu finansējumu arī tai skaitā no ziedotājiem. Gāja runa par palīdzēšanu bērniem, ar kur ir cietuši iespējams arī, nevis iespējams, bet no cietuši no vardarbības. Tā kā tā tēma un joma ir ļoti pateicīga. Bet bija daudz dažādu nianšu, kuras mēs pamanījām, kā rezultātā mēs nolēmām, ka mēs šādai biedrībai nebūtu atvērši konti, jo bija virkne momentu, kuri mums likās ļoti aizdomīgi. Secinājums bija tāds, ka bankām var, kā biedrībai es ieteiktu, tad, kad mēs varam kontu vai piesakamies konta atvēršanai, maksimāli sniegt atvērt daudz informāciju, cik mēs varam tajā brīdī, ja tā ir jauna organizācija, tad lai bankai pilnā informācija jau cik ir iespējams. Un, protams, no bankas puses var izmantot arī iespēju sazināties ar šiem potenciālajiem klientiem un arī pat ar viņu biedriem. Un jā, man liekas, ka mēs diezgan daudz tādas nianses ieraudzījām kopīgi. Un tad, kad mēs nonācām līdz otrai daļai, kas bija saistīts, nu, kad, piemēram, būtu bijis atvērt šādam klientam konts,
Nu, tad sākās otrā daļa, kur parādījās mistiskie darījumi, ļoti interesanti finansējumi, kas bija ienākuši šīs biedrības rīcībā un kontā. Un tā darbošanās un darbības arī bija uzreiz ļoti aizdomīgas un ļoti biedrībai netipiskas. Tas atkal mums bija ļoti vienkārši, tāpēc, ka mēs biedrībā ikdienā strādājam, mēs zinām to procesu, mēs zinām tos tādas varbūt nianses un Un daudzas lietas uzreiz likās nu, nesaprotami un, kā, un aizdomīgas. Un arī mēs šeit ļoti ātri vienkopus vienojāmies, ka tas ir, ka šāda biedrība būtu jāpārtrauc ar viņu sadarbību un ka viņš ir aizdomīgs klients. Uz pēdējo jautājumu, ja mēs būtu ziņojuši par šādu klientu tālākajām institūcijām, kuras spēja pārbaudīt, tā tad uzrauga šīs lietas. Jā, es arī domāju un esmu pārliecināta, ka bankai šobrīd ir tāds uzdevums to darīt. Protams, ka mēs visi vienkopus arī nolēmām, ka būtu ziņojums tālāk jau par šādu aizdomīgu biedrību, kura tik ļoti aizdomīgas darbojas, lai viņu pārbaudītu tālāk. Skat, jūs bijāt diezgan liela grupa, vai ne? Tik jūs bijāt aptuveni cilvēki? Bijām trīs biedrību, tādi, kas reāli strādā biedrības. Un mums bija kolosāls vadītājs grupas, un vēl pieslēdzās arī pēc tam arī vēl viens pārstāvs. Tā kā. Un sakiet, cik jūs bijāt vienprātīgi savos lēmumos nepiešķirt kontu vai arī pārtraukt sadarbību? Es teiktu ļoti. Ok, bet tagad es paspēlēšu tādu kā sātena advokātu negluži, bet nu, tādu mazas biedrības dibinātāju perspektīvu. Proti, es neko nezinu par to, kā līdz šim ir strādājuši citas biedrības un vispār, nu, ko nozīmē biedrības reģistrācija, bet es gribu palīdzēt bērniem. Jā, es aizpildu anketu, un cik nu mans laiks to ļauj no darba brīvajos pienākumos. Es līdz galam nespēju nodefinēt, nu, tiksim, līdz galam, ar ko mēs strādāsim. Es tikai zinu, ka es gribu palīdzēt bērniem. Nu jā, es varbūt piekrītu, ka mērķis tā ne sevišķi labi nodefinēja, darbības jomas ir aptuvenas, bet es pateicu, es taču gribu palīdzēt bērniem. Kāpēc banka man neusticās un kāpēc banka man pat neļauj atvērt kontu, kas man vispār ir priekšnoteikums, lai sāktu vispār labāk strādāt? Es domāju, ja tas būtu, es esmu pārliecināta, ka banka var izmantot visas iespējas, lai iegūtu to informāciju, kas vēl nepieciešama, jo šajā mūsu kāzusā bija ļoti daudz tiešām tādu specifisku momentu, kas ir aizdomīgi momenti un pārbaudām momenti. Jā, nu varbūt arī mazai biedrībai, mēs arī savstarpēji esam runājuši grupā, ka tādas pavisam mazas organizācijas uzreiz nemeta šos kontus, pat iespējams vērt vaļā bankās, ir jānonāk līdz kaut kādai situācijai, tāpēc mums ir nepieciešams atvērt kontu bankā, un ļoti bieži tās ir projektu jau kaut kādas īstenošanas momenti, kas mums liek šādus kontus vērt vaļā, Un arī, principā, esošajā sistēmā ļauj strādāt arī varbūt uzreiz bez nemetoties bankas kontos iekšā. Tā ir uzturēšana, tās tāpat ir maksas, kuras mums jāmaksā. Un tas tāpat nav bez maksas. Un organizācija jābūt diezgan nopietniem apjomam un arī tā darbības specifikai jau jābūt tādai spēcīgai, lai viņai būtu nepieciešama strādāt uzreiz ar banku, piemēram. Skaidrs. Jāspēj atbildēt uz jautājumiem. Ok, bet jūs pieminējāt trīs lietas, kas jums šķita aizdomīgas un no citām valstīm ir valdes priekšēdātājs, es pareizi atceros, neskaidri mēķi, nav liela skaidrības par darbības jomu. Vai jums kaut kas, tā kā, nu, kaut kas tāds ļoti specifisks no šīm lietām šķita, nu šitas ir pilnīgi nepieņemami, vai tā kā visi tie trīs faktori kopā ir tādi, kur jūs pateiktu, jā, nu, diemžēl kolēģi no mūsu NVO sektora, kur jūs reāli arī ikdienā strādājat, bet šitā nedrīkst. Nu, vēl mums bija papildus citas vēl aizdomīgas lietas. Piemēram, viens no valsts locekļiem strādāja arī paralēli vadīja uzņēmumu, kurš ražoja konkrētos varbūt līdzekļus, kas būtu nepieciešami šādai mērķa grupai un auditorijai, kas radīja aizdomas, varbūt netik patīkam to ainu. Un vēl valdes pārstāvi, kuri es tevi biju nosaukuši, ka viņi vada šo organizāciju, vispār nebija nekādā veidā iesaistīta citādās aktivitātēs. Nu, tas ir netipiski biedrībai, kad ir valde mistiskā, kura tikai kaut ko vada un neko dzīvē nedara. Mums nu, nav
es nezinu, tādas biedrības, un varbūt tādas ir kādas, bet manā lokā tādu nav. Mēs visi raujamies, vajag uz sviedros un strādājam un daram darbu. Ja ir naudiņa, mēs par to varam arī kādreiz atalgojumu saņemt. Ja nav, mēs to daram brīvprātīgi, bet mūsu galvenais uzdevums sasniegt šo mūsu biedrības misiju un uzdevumus un mērķus. Un, jā. Bet es saprotu, ka jūs, kā, nu, rezumējot, jums šis uzdevums likās vērtīgs, jo nu, jūs ieraudzījāt to reālo situāciju, ar ko bankas var saskarties. Jā. Un cik mēs reizēm esam skopi savās informācijās, un ka mums liekas, ka mums par daudz prasa. Bet šajā gadījumā tas no skatoties no bankas puses, jā, radās daudz jautājumu īstenībā. Liels paldies jums, Santa, un paldies arī visiem pārējiem šīs grupas dalībniekiem. Rezultāts ir pārsteidzoši, ka NVO sektors iejūtoties bankas jomā, nu, tiksim, visi dalībnieki, kas piedalījās šajā darbas grupā, pateica, ka jā, dažkārt bankām ir taisnība, un šajā gadījumā jau nu noteikti šādai biedrībai nevajag atvērt kontu bez papildus jautājumiem, un nevajadzētu arī nu, tiksim, ar viņu sadarboties, ja viņai rodās tik dīvaini tie darījumi. Lieliski! Pārējam pie nākamā, tā kā pie otras, mūsu otras grupas, kur ir NVO pārstāvi, kas patiesībā ir ar bankām saistīti cilvēki savā reālajā dzīvē, un viņiem bija jāiejūtās NVO jomā, lomā, kas grib tikt pie bankas konta. Un par šī eksperimenta rezultātiem mums pastāstīs Ulvis Jankaps. Lūdzu, Ulvi. Sveicināti. Paldies par doto iespēju iekāpt klientu kurpēs un sajusties klientam un tos jautājumus saņemt uz savas ādas. Un, nu, mums arī bija labs mentors, kas mums palīdzēja arī labāk iejusties, un tad mēs sapratāmies diezgan labi visā visumā. Par darbu uzdevumu runājot un pašu šo te biedrību, jā, mums mērķis līdzīgi kā otrai komandai arī jā, visai cēls un aktuāls, un biedrības tas pamatmērķis bija ar zinātni pret COVID-19 sekām. Pavisam nesen esam dibināti, un jā, sākums visai labs un daudzsološs. Mēs ar mērķi tā kā būtu tikuši skaidrībā un aktuāls saistību ar Latviju mēs arī atradām, un šie te zinātnieki, kas ir praktizējoši arī mediķi dažādās jomās, ir nolēmuši šādu te biedrību dibināt, un šis te biedrības darbības mērķis ir medicīniskā pētniecība tādā izglītības virzienā. Bet, jā, vēl bez bet, šie te dibinātāji un arī valdes locekļi ir dažādi zinātnieki, pārstāvji no privātajiem veselības centriem, farmācijas arī uzņēmumu, arī tur varētu būt kā biedri. Un tas, kas mums radās, ka tā biedru struktūra ļoti nu, raiba. Un tas, ko mēs noteikti kā biedrība priekš bankas iesniegt, ir noteikti šajā pirmajā identifikācijas sākumā ir biedru sarakstu, lai bankai būtu skaidrs, ka mūsu nolūki ir patiešām tādi, kādi mēs viņus norādam un esam informējuši banku. Šo te biedrību pēc savas būtības vadīs trīs personas, pēc būtības arī tur īsti problēmas ar šiem te valdes locekļiem nebija. Iespējams bija kāds jautājums par vienu no biedriem, kas ir Krievijas pilsonis, opozicionārs, disidents, sauksim viņu tā, bet jau ilgu laiku atrodas Latvijā, un viņš ir psihologs, un kopumā viņam šī ta saistība un līdz ar to biedrībai šeit varētu arī būt diezgan loģiski un izskaidrojami. Un viens no valdes locekļiem pat ir finanšu direktors, un arī IT uzņēmuma valdes loceklis būs, kas saprot arī finanses, kas jau priekš bankas ir ļoti labi, tā kā vismaz bilanci pratīs lasīt un ja būs nebiziešams arī iesniegt. Par valsts locekļiem īsti jautājumu varbūt nav. Šeit, protams, šīs dienas aktuālais jautājums, kas tad šeit biedrība ir patiesā labuma guvēji. Jā, pēc šīs te jaunās tendences, vai nu šie te būs, protams,
visi šie te valdes locekļi, vai arī šis padies labumu guvējs varētu būt arī finanšu direktors, kas nu, varētu arī tikt norādīts biedrības šajos te statūtos, bet nu, visticamāk, ka šie te patiesā labuma guvēji tiks prezumēti šie te valdes locekļi. Jo, protams, uzņēma reģistrā šāda te prasība reģistrēt nav, un tā arī tur nav norādīta. Jā, un tik tālu visi labi, mēs visticamāk uzsāktu sadarbību, te jautājums bija par darbiniekiem, jā, aizdomas, tādas aizdomas bažas par to, ka biedrība ir jauna, darbinieki vēl nav, un nu, kurš tad darbosies tajā biedrībā, un tad tur ir doma, ka pēc tam, kad tiks saņemt šie ziedojumi, tiks piesaistīt ārpakalpojumi. Nu, te mēs noteikti gribētu, lai šie te pakalpojumi sniedzējumi pakalpojumi būtu īsti, un to mēs arī no biedrības arī sagaidījām, un šie pakalpojumi sniedzēji arī nebūtu paši kaut kādi biedri vai un arī reģistrējušies kā saimnieciskās darbības veicēji, kas ir būtiski. Un jā, ar darbiniekiem arī īsti problēma mums tā kā neradās. Par pašu biedrību arī tāda diskutabla informācija, it kā pozitīva, bet it kā negatīva, bet tad no decembra 20. Ko tad viņi būtu tādu sastrādājuši, lai nu, tik liela publicitāte jau izpelnītos. Mērķis, plānoties šie te ziedojumi biedru naudas, arī izklausās tādas saprātīgas 100 eiro gadā, no fiziskām personām 500 eiro, no juridiskām. Ok. Tas, kur sākās nelielas problēmas, nu, es pat teiktu nelielas, bet nu, banka noteikti uzdos papildus jautājumus, un tie ir šie te risku paaugstinošie faktori, kas nu, liek būt bankai uzmanīgai un biedrībai noteikti gatavai atbildēt uz sniegtajiem šiem te jautājumiem. Viens no biedriem ir pārskaitījis 500 tūkstošus šeit biedrībai, un, jā, un šī te nauda ir ziedota, tika norādīti, ka šis te šī te robeža būs, jā, līdz tiem 500 tūkstošiem, un tad viens no šiem te ziedotājiem arī veica maksājumu 300 tūkstošu apmērā. No Krievijas ziedotājs ir arī nevalstiskā organizācija Krievijā, un te nu sākās tās bažas par to, jā, nu, ka Krievija un tā šī te politiskā situācija un vispār ir vērtējama, ka nu, paaugstināt riska valsts no dažādiem aspektiem, ja īpaši tas būtu no tāda korupcijas aspekta vērtējams, un šis te viens no šīs te nevalstiskās organizācijas Krievijā, viens no biedriem, starp citu, arī bija politiski nozīmīga persona Krievijā. Un te nu ir tas nu, tā lielākā bāža, vai šī te politiski nozīmīgā persona necenšas nu, iespējams izvest šo te naudu no Krievijas, vai arī tik tiešām tie ir tik mecenātiski mērķi, lai viņus ziedot biedrībai Latvijā. Tad, nu jā, šeit noteikti ir gaidāmi jautājumi no visām pusēm, un tas, kas mums, protams, otrs šis te klupšanas akmens bija šeit biedrībai, bija, bet tas jau būtu arī jau tādā sadarbības jau laikā, maksājums uz Ukrainu, zinātnieku grupai, kas sevi nav reģistrējusi kā zinātnieku grupa, bet konkrēti tur tiks skaitīts vienai fiziskai personai, kas ir arī apvienībā šajā, un tiks skaitīt 200 tūkstošus Ukraina. Un tad nu, mēs arī tādu retorisku jautājumu uzdevām mūsu mentoram, vai viņš būtu gatavs skaitīt fiziskai personai, it kā zinātniekam. Te būtu droši vien jāvērt šis te zinātnieks, viņa šīs te publikācijas un tiešām jāvērtē Ukrainas kā COVID-19 arī nu, tādas nu, spējas arī, nu, un ietekmi pasaulē šajā te
jomā, un tad droši vien arī būtu jāpavērtē, kāpēc šis ziedojums būtu tik uz turienu skaitīts. Sakiet, Uvi, vienkārši mums diezgan maz ir palicis laika, un tas mans jautājums jums ir, padomājam par šo situāciju no tās labticīgas biedrības perspektīvas, nu, kas tiešām grib cīnīties pret COVID un tā kā popularizēt zinātnisku pieeju. Tā, kā jūs kopumā teiktu, nu, pēc tās jūsu tā kā grupas kopējā darba, viņai būtu viegli atvērt kontu vai nu, būtu sarežģīti? Es domāju, ka pats mērķis šim te pētījumam viņš arī ir aktuāls. Es domāju, ka būtu pietiekoši viegli, ja nerastos blakus nu, šie, tā kā es minēju, paaugstinoši riski, kas liktu bankai būt uzmanīgai. Un šie te paaugstinoši šie riski ir neatkarīgi no tā, ar ko konkrēta biedrība grib nodarboties. Un šie iespējams tiešām labie mērķi. Tāpēc es domāju, šis te mērķis un joma noteikti ir aktuāli un nu, bankā nebūtu pamats atteikt. Bet sakiet, nu, tiksim, tie klupšanas akmeņi, par kuriem jūs runājāt, nu, arī padomājam no tādas biedrības, tipiskas biedrības perspektīvas, nu, kurā ir savākušies kopā doma biedri, kas nu, grib darīt šos labos darbus. Un jūs pieminējāt dažus aizdomīgus momentus. Viens ir Krievijas pilsonis, labi, viņš ir disidents, bet šā vai tā viņš ir Krievijas pilsonis. Un otrs ir kaut kāds pārskaitījums liels fiziskai personai Ukrainā. Un pieņemsim, ka tas tiešām ir lielisks. Tā kā COVID eksperts, kuram tiek piedāvāts pastāstīt par savu zināšanu tā kā Latvijas lēmumu pieņēmējiem. Vai jūs tā kā no biedrības perspektīvas, tā sakot, iet uz šādu čakaru runājot tā kā, šādā tādā vienkāršotā valodā, zinot, ka bankas jūs tā kā vairāk dēļ šitā pārbaudīs, vai tomēr atteiktos? Jā, man grūti šobrīd iztāvoties tādu situāciju, kas kā biedrības biedrs censtos ar šādu te bagāžu iet pat uz banku, bet nu, es noteikti veiktu priekšdarbus un tā veiksmes atslēga noteikti atklātība un noteikti jebkura darījuma, jebkuras šīs te transakcijas nu, pamatojums. Jebkurā gadījumā tam ir jābūt pamatojumam un atklātībai. Jo vairāk šī atklātība notiek sevišķi identifikācija pašā sākumā, jo bankai pēc tam ir mazāk jautājumu, kas ir šis te ziedotājs, kādā sakarā trešā persona iespējams veic lielu maksājumu, un tikai pēc tam biedrība nāk un skaidro, šis ir mūsu jaunais biedrs. Bet nu, banka taču visticamāk droši vien jums kā biedrība arī aicināja, lai jūs nu, informējat par jūsu biedru statusu un arī pat, ja jums ir gaidāms liels ziedojums, nu, tā pirmšķietam jau vajadzētu painformēt, lai nebūtu pārsteigumi. Bet viegli nebūtu ar šādu te bagāžu apkalpot šādu klientu noteikti. Liels paldies, Ulvi, un arī paldies arī visai komandai, kas strādāja ar šo kāzusu. Mēģināja padomāt par to, kā tas izskatās no biedrības perspektīvas. Tagad es došu vārdu mentoriem, jo līdzās mūsu dalībniekiem, kuri bija apgrieztajās lomās, bija arī mentori attiecīgi no finanšu jomas un no NVO jomas. Un no sākuma es došu vārdu finanšu jomas mentoram Kristapam Markovskim no Finanšu un kapitāla tirgus komisijas. Kā gāja Kristap biedrībām mēģinot iejusties banku uzraugu ādās? Ne banku uzraudu ādā, bet ir bankas, kuras skatās uz šo biedrību un redz nu, to, ko viņas tur redz, vai biedrības iztēlojās to situāciju realistiski vai ne sevišķi? Jā, labdien visiem un gribēju arī pateikt paldies gan pasākumu organizētājiem, kuri bija iesaistīti un organizēja, un arī iepriekšējām prezentācijām, kuras kolēģis sniedz, domāju, ļoti noderīgi. Un mums arī darba grupā bija labas diskusijas. Jāsaka, ka mēs izmantojām arī visu laiku. Divas stundas mums bija daudz jautājumu, ko izrunāt. Un kopumā es gribu teikt, ka jā, Var arī NVO pārstāvis droši bankas aicināt darbā veikt klientu izpētes,
Tās tika veiktas ļoti labi. Daudzas lietas, kā jau arī Santa teica, tika pamanītas, ko es domāju, nu, vairumā gadījumu banku, nu, gadījumā, teiksim, veicot ekspertam izpēti, varbūt nepamanīt, jo, nu, jā, šie bija tiešām jomas eksperti, kuri zina tos jautājumus līdz kalam. Es no savas puses arī varu teikt, ka bija lietas pārējot pāri kāsam, ko es varbūt arī nebija, nu, tam pievērst tādu uzmanību, bet kas bija ļoti loģisks un, nu, ļoti labi noderēja kopējās bildes selekšanai. Kā jau Santa arī minēja, mēs izgājām, jā, tādiem trīs posmiem cauri. Pirmais bija konta atvēršana, vai mēs šādam klientam kontu atvērtu, kur mēs nonācām pie viennozīmīga secinājuma nē. Pēc tam arī vērtējot šīs darījuma attiecības, mēs arī nonācām pie vienota viedokļa, ka mēs šādas darījuma attiecības pārtrauktu, nesaņemot skaidrojumus par šīm tranzakcijām, kas tika veiktas. Un tāpat tā mēs nonācām pie secinājuma, ka mēs sniegt ziņošanu finanšu izlūkošanas dienestam. Vēl viens būtisks jautājums, kam es gribu pieskarties un kas mums parādījās arī kāzusā, ir patiesie labumu guvēji, kas izskanēja arī iepriekš. Un, manuprāt, šis kāzus mums arī labi parādīja par to, kāpēc bankām ir svarīgi, ka viņiem ir šī informācija. Mēs viņus varam saukt par kas ir patiesie labumu guvēji, vai mēs viņus saucam par prezumētiem patiesiem labumu guvējiem, jo mums darba grupā arī, nu, parādījās šis vērtējums, ka principā ir sajūta par to, ka šī organizācija tiek veidota, lai veiktu noteiktu tranzakciju izpildi, noteiktu cilvēku interesēs. Un nesot šai informācijai par šīm personām, mēs nevarētu salikt šo bildi kopā. Un, jā, varbūt veltot arī dažas minūtes šim patiesam labumu guvēja jautājumam, gribēju vēl akcentēt tās diskusijas, kas bija mūsu starpā un kas parādījās jautājums par to, kāpēc uzņēmuma reģistra gadījumā sniedzot informāciju biedrība var norādīt, ka viņai nav patiesais labumu guvējs, un kāpēc ir jānorāda patiesais labumu guvējs gadījumos, ka šī informācija tiek sniegta bankai. Kas, nu, saprotams, rada jautājums, kā tas var būt, ka vienā gadījumā man nav, bet citā gadījumā man ir šis patiesais labumu guvējs. Šeit ir svarīgi norādīt, ka jebkurai juridiskam veidojumam, vai tā ir biedrība vai uzņēmums, pēc būtības tā ir juridiska fikcija, uz kuras stāv fiziska persona. Biedrību gadījumā mēs nevaram noteikt lielākā daļā gadījuma konkrēto biedru vai konkrēto personu, kur interesēs viņi darbojās, un tāpēc ir plašs šis personu loks, kur interesēs viņi darbojās. Un šādos gadījumos likums ir paredzējis, ka mēs izmantojam šo prezumpciju, ka mēs norādam šo prezumēto patieso labumu guvēja respektīvi personas, kuras darbojas biedrības interesēs, notiecīgi vai tā ir valde vai atbilstoši statūtam noteiktā persona. Tas nozīmē, ka tās ir personas, kuras organizē biedrības ikdienas darbu. Un šeit es gribu arī uzsvērt būtisku lietu, ka tas nenozīmē, ka tas kaut kādā veidā tagad ietekmē negatīvi šos personas, kuras ieņem valdes locekļa amata statusu. Tas ir elements, ko banka noskaidro, lai labāk saprast, kādā veidā jā, organizācija ir uzbūvēta un kas ir šīs personas, kuras interesēs, bet pārvaldībā strādā šī organizācija. Un mēs kopā arī ar NVO pārstāvjiem un Finanšu nozares asociāciju esam tieši par šo jautājumu arī sagatavojuši rakstisku skaidrojumu un vienojāmies ar kolēģiem, ka pēc tam izsūtīsim visiem šo saiti, un viņi, protams, ir pieejami arī mūsu mājaslapā, un tā kā noteikti aicinu arī izmantot papildus informācijas gušanai par patieso labumu guvēju. Es skatos, ka laiks skrien uz priekšu, bet man ir vēl ko izstāstīt, jo mums bija arī lietas, sākotnē kolēģi teica, ka mums vajag arī priekšlikums ne tikai par kāzus, bet ko mēs varam ieteikt kopējās situācijas uzlabošanai, un mums ir arī šādi priekšlikumi. Viena lieta ir attiecīgi
kas parādījās, ka bieži, nu, teiksim, personas, kuras izmanto biedrības vai juridiskos veidojumus ļaunprātīgi, šādus biedrības dibina vairāk kārtīgi. Un līdz ar to būtu svarīgi padomāt par to, vai mēs nevaram šajā gadījumā izveidot nu, attiecīgu reģistru, kas jau būtu pieejams nu, teiksim, arī banku pusē, un ko varētu izmantot, lai saprastu, vai šī persona jau teiksim, iepriekš nav dibinājusi kādu biedrību, varbūt jau ar līdzīgu mērķi, vai varbūt viņai ir daudz biedrības, kas jau būtu indikācija banku pusē un attiecīgi nozīmē, ka bankai vajadzētu uzdot mazāk jautājumus klientiem. Tad bija jautājums arī par to, ko jau es iezīmēju par patieso labumu guvējus starp šīm atšķirībām, ka vienā gadījumā ir banka prasa un uzņēmuma reģistrs neprasa tā saruna kas, un tā diskusija, kas mums ir bijusi ar bankām, ka nu, pārsvarā gadījumos, ja nebūs šie papildus riska faktori, tad banka pati izdarīs šo prezumciju par patieso labumu guvēju un neuzdos biedrībām liekus jautājumus, lai neradītu šīs neskaidrības, bet droši vien tas, kas ir jāpaņem arī uz priekšu līdz, ka varbūt nu, kaut kādā brīdī tad mums ir jāatgriežās pie tā jautājuma, kad arī varbūt arī uzņēmuma reģistrā ir arī tad jānorāda šie prezumētie patiesie labumu guvēji, lai nu, būtu tāda vienota un skaidra pieeja, jo nu, patiesais labumu guvējs pat par sevi nav vienkārši jautājums un jau vienā brīdī nāk iekšā jautājums par to man ir jānorāda un otrā brīdī nav jānorāda, lai ir vienotra izpratne un vienota skaidrība. Un, jā, un tad vēl viena lieta no tāda komunikācijas viedokļa, nu, tas, ko mēs identificējām, ko banku pusē arī padomāt par to, ka, ja rodās šie jautājumi, būtu maksimāli ērti izmantot, nu, teiksim, telefonisko saziņu ar attiecīgo personu, kas nozīmē to, ka nevajadzētu biedrībām, teiksim, jā, tik daudz gatavot, varbūt, praktiskas atbildes, un tas nozīmē arī, ka nu, tam cilvēkam ir jāspēj atbildēt uzreiz uz jautājumiem, un ja tur ir, nu, teiksim, jā, kādas slēptas darbības, nozīmē, ka tur nevarēs arī sagatavot kāds cits šos jautājumus, un tas būtu arī tas veids, nu, kā pēc iespējas draudzīgi un atvērti arī savstarpēji komunicēt, jo, nu, pārnājot, jā, ar biedrībām, šos jautājumus, kā viņiem arī pašiem praksē ir gājis, es saprotu, ka tas arī ir jautājums, kurš ir svarīgs, ka mēs komunicējam savstarpēji saprotošā valodā un šie jautājumi tiek uzdot arī saprotamā veidā. Tā kā es saprotu, es savu laiku esmu iztērējis, bet varbūt ir kādi jautājumi, jā. Man šķiet, ka bija ļoti, ļoti skaidri un paldies arī par ieteikumiem, par kuriem varbūt, ka daļu mēs paspēsim izrunāt arī šodienas noslēdzošajā diskusijā, ka liels paldies. Mm-hmm. Es tagad gribētu dot vārdu Artim Zaļūksnem no Latvijas Pilsoniskās alianses, viņš ikdienā strādā ar NVO jautājumiem, un jautājums ir, vai to pašu, ko Kristaps tikko pateica par NVO cilvēkiem, ka principā viņus var laist bankās pārbaudīt nu, klientu uzticamību, vai to pašu var pateikt arī par banku cilvēkiem, ka viņus var laist NVO, iesniegt dokumentus bankās. Sveiki, paldies par tādu lielisku iespēju būt dalībniekam un arī iekārt otras puses kurpē šajā gadījumā bankas. Jā, nu, mūsu sadarbība bija ļoti veiksmīga, atvērta un tāda diezgan brīva, un manuprāt, viņi varētu, mani komandas biedri varētu būt labi biedrības biedri arī. Viņi bija interesēti, diezgan pragmatiski dažos jautājumos, bet kopumā atvērti. Jāsaka, ka mūsu tā kāzus risināšana arī gāja diezgan raiti un bija interesanti. Es gan te es vairāk pierakstīju kā savās kurpēs, kā NVO puses kurpēs, un tas bija ļoti interesanti, tad es te gribētu minēt, ka ir, neskatoties uz normatīvās bāzes un vadlīdnību daudzumu, bankas tomēr ir diezgan pretim nākošas atvērtas dialogam un rīcībai. Nebija tādu striktu, nē, bija iespējams dialogs par ļoti daudziem jautājumiem. Es izstāstīju no savas puses arī bankas ļoti labi mācēja izstāstīt, kāpēc viņām ir tāds jautājums, kas bija ļoti interesanti, jo niens, protams, es varu nezinu, kāpēc ir tādi jautājumi, nav.
tad ļoti izteikts bija tas stāsts, ka bankas grib zināt savus klientus, varbūt tās tur atšķirās, kā nu kurai bankai, kura vairāk grib zināt, kura mazāk, bet bija diezgan redzams tas, ka ieinteresēt un ar vēlmi zināt, patiešām zināt klientu, bija jautājumi, bija informācija, bija atbildes, bija ļoti, ļoti vērtīgi runāt. Atšķirās varbūt tās prasības bankām, tas varbūt tās arī ir labi, jo nu, katrs mēs esam individuāls, katram savu pieredze, līdz ar to ir labs skatījums uz visu sektoru. Tad es vēl gribētu teikt, ka bankām ļoti nepatika vārds steidzam. Mums vienkārši kāzusā bija tāds vārds, ka tur ir jāveic steidzams naudas pārvedums, un tad bankas ļoti izteikti visu momentāli, banku pārstāvu momentāli uzreiz pateica, jā, vārds steidzam mums nepatīk. Nu, tad šeit arī ir, laikam, saprotams, no kurienes cēlies tas teiciens, ka naudai patīk klusums. Par kāzus runājot, jā, konstat būtu atvērts, kolēģis Ulvis jau diezgan labi izstāstīja visas detaļas, rezultātā būtu konts atvērts, varbūt tās kaut kādi darījumi nebūtu iespējami, daži darījumi būtu ar karodziņiem no bankas puses atzīmēti, bet ar papildus dokumentu iesniegšanu visu būtu noticis. Tiešām varēja caur šo kāzus redzēt arī sadarbību, kāds varētu būt. Un kā nobeigumā es gribētu teikt, ka ir būtiska sapratne starp pusēm, dialogs starp sektoriem, tad var panākt jēgpilnu normatīvo regulējumu un kontroli pār tām darbībām. Kā mēs redzam pēdējā pusgada laikā, ir ļoti redzams, ka banku un banku sektoru uzraugošo institūciju, teiksim tāda, līdzdarbošanās ir devus labus augļus, ir konstruktīva saruna, ir konstruktīvs darbs un ir redzams rezultāts. Tās prasības ir pamatotas, kā jau mēs te dzirdējām, kolēģi no NVO sektora bija teikuši, ka viņi pat nebūtu vēruši tur kontrsoļā, un laikam es saprotu arī netika atvērts, tad mūsu pusē bija tāds, ka jā, ir karogi, bet tā pašā laikā tā darbība būtu bijusi. Tev ir sajūta, ka tā biedrība, kas vēlās cīnīties pret Covid Latvijā, nu, iedomā tā biedrība, kas ir tajā kāzusā, to būtu tikusi gan līdz tam bankas kontam, gan arī principā nu, viņai nebūtu tālāk lielas darbības problēmas. Jā, nu, kontu mēs būtu atvēruši par patiesā labumu status. Arī viss bija skaidrs un saprotams, diezgan ātri vienojāmies. Varbūt tā aizķiešanās būtu pie biedru saraksta. Kas tā kā, nu, kā banku pārstāvi teica, ka viņi būtu gribējuši no savas puses, ja tas būtu. Mēs apstājāmies pie tā, pie izejošā maksājuma uz Ukrainu, kā jau kolēģis Ulis stāstīja, tas tā kā bija momentāli bija tāds signāls, nu, tāds, respektīvi biedrība būtu strādājusi, ja varētu izskaidrot saņēmēju, kāpēc viņam ir tāda summa vajadzīga, nu, tā, tā kā būtu pamatojošā bāze, lai tas darījums iziet cauri. Bet saka vēl pēdējais jautājums no manis, vai tās apspriedas laikā tev bija sajūta, jo arī bija vairāki nu, cilvēki, kas ikdienā strādā bankās vai ar bankām, nu, ka kāds no viņiem mēģināja sevi iztēloties, nu, kas tiešām, ja viņi būtu šī biedrība, vai viņiem šī prasība būtu viegla vai sarežģīta, vai nu, visi tā kā dalībnieki tomēr ļoti strikti turējās tajā savā pozīcijā esmu banka, un nu, lai tā biedrība tā kā dod dokumentus, man nav tik ļoti svarīgi, vai tas šai biedrībai ir viegli izdarāms vai sarežģīti izdarāms. Ne, sadarbība bija ļoti laba, un arī tajās reizēs, kad kolēģi iekāpa savās ikdienas kurpēs, viņi ļoti labi mācēja pateikt, kāpēc tas ir vajadzīgs. Tas neizklausījās pēc administratīvās loga vai dokumentu iesniegšanas pēc. Bija tiešām pamatojums, kāpēc tā vajaga un ko viņi no šī dokumenta iegūst. Tāpat arī mēs runājām, nu, tā hipotētiski, kāda būtu tās pārbaudes, ja notiktu šādai aizdomīgai biedrībai, tad principā banku kolēģi arī pateica, ka viņi diezgan daudz būtu mēģinājuši atrast informāciju ne no biedrības, bet no saviem kanāliem informācijas un tāds tikai nu, tādā brīdī, kad tiešām nebūtu atrodama informācija, tad viņi paprasītu biedrībai. Tā kā bija ļoti konstruktīva un arī no viņa puses, arī nu, manā skatījumā bija tā izpratne un iejušanās tajā darbībā par jautājumiem, par cilvēkiem, kas tur tika attainot, cikā bija diezgan, diezgan labi. Jā. Paldies, liels ārti, un tad es varu izteikt tikai pateicību gan šai komandai, gan arī otrajai komandai par to tiešām nu, atbildību un konstruktivitāti, ko jūs ieguldījāt šī uzdevuma izpildē.
tiešām izskatās, ka nu, tie rezultāti ir interesanti, labi, vērtīgi un vēl ar tādiem plašākiem secinājumiem attiecībā uz biedrību un banku miedarbību nākotnē. Un tāpēc šobrīd mēs pārējam pie šī pasākuma noslēdzošās diskusijas par šo pašu tēmu, par nolasīšu, kā mums tas ir rakstīts programmā, par finanšu pakalpojumu pieejamību biedrībām, par riskos balstītu pieju, par pašreizējo situāciju naudas atmazgāšanas novēršanā un jaunā ietvara realitāti. Var cekot, mēs mēģināsim aptuveni 50 minūtēs aptvert un rezumēt un pabīdīt tālāk tās tēmas, par kurām mēs esam runājuši jau šodien no pulkstens 9. Un mēs esam redzējuši vairākus tādus nu, piemērus, gan prezentācijās, gan arī tikko, kā biedrību un banku darbības izspēlē, par to, kā biedrības un bankas var konstruktīvi miedarboties, lai sasniegtu kopīgu mērķi, proti, lai biedrības var normāli funkcionēt, un vienlaikus, lai nebūtu naudas atmazgāšanas gadījumu Latvijā. Tagad es šajā diskusijā piedalīsies 7 dalībnieki, es viņus iepazīstināšu katru reizi, kad es uzrunāšu kādu jaunu šīs diskusijas dalībnieku, un es vēlos sākt ar Lailu Medinu, kas ir Tieslietu ministrijas valsts sekretāra vietniece tiesību politikas jautājumos. Un Laila, tas jautājums ir jums par to, ko Tieslietu ministrija ir iecerējusi tuvākajā laikā piedāvāt tam, lai nu, bankas un biedrības varētu ne tikai konstruktīvi sadarboties pēc savas brīvas gribas, bet lai bankām būtu daudz lielāka skaidrība par to, kas ir biedrības, ar ko tās nodarbojās un cik cieši viņus vajag uzraudzīt vai tieši otrādi nevajag uzraudzīt. Es zinu, ka Tieslietu ministrija ir kaut kāds ieceres un es lūdzu jūs par tām nedaudz pastāstīt. Labdien, sakiet, vai mani var dzirdēt? Var dzirdēt, jā, var dzirdēt. Tātad labdien vēl vienreiz, Lāna Medina, Tieslietu. Vienīgais, atvainojoties, kaut kāda baigā skaņa, vai tur ir tas mikrofons, ir par tu, vai par... Jūs viņam var dzirdēt labāk? Jā, mums var pat pakomentēt, kāds to tiešraides LV, ko mēs šeit varam darīt. Labi, tad turpinām. Labi, paldies. Tā tas ir modernajā pasaulē, ka ir jāmēģina tik pāri visādiem šķēršļiem. Bet es droši vien nebūšu ārkārtīgi revolucionāri, sakot, ka Latvijā ir diezgan fenomenāla parādība, ka mums gan liela daļa biedrību ir organizācijas, par kurām mēs sakam nekur neklasificēta darbība, nezinām, ar ko nodarbojamies. Un tik ilgi, kamēr nebija tik ļoti safokusēts šis jautājums par to, kā arī biedrības var tikt izmantotas dažādiem un, diemžēl, arī netik labiem mērķiem, šis vairāk šķita kā jautājums, kas būtu atstājums brīvprātīgi, vai nu es atklāju, ar ko nodarbojos vai nē. Bet šķiet, ka mūsdienu sabiedrībā, kad laikam pienākums izpētīt savu klientu, pienākums sevi parādīt, ir kļuvis tur pat vai par pirmo principu sadarbībā ar bankām, sadarbībā juridiskajām personām savā starpā, šis fenomens droši vien vairs nevar pārāk ilgi pastāvēt, ja mēs gribam runāt par atklātu caurspīdīgu un visiem saprotam nevalstisko sektoru. Tā pašā laikā mums jāatzīst, ka tas, ka pat tās biedrības, kuras ir aktīvas un kuras pašas iestājās par caurspīdīgumu un atklātumu, nespēja tā līdz galam identificēties, kurā no klasifikātoru grupām sevi ieraudzīt. Laikam problēma ir ne tikai pašās biedrībās, bet arī tajā, kā mēs esam mēģinājuši viņus klasificēt. Un tas, ko Tieslietu ministrija ir iecerējusi un ko mēs gribētu pievērst uzmanību tuvākajos mēnešos patiesībā, ir šis klasifikators. Proti ir mēģināt kopīgiem spēkiem radīt tādu klasifikātoru, kur tās organizācijas, kas patiesi atbilst biedrību likumam un tai konstitūcijai, kas ir biedrību likums, varētu sevi ieraudzīt un arī šo mērķi un savu darbības jomu darīt zinām valsts iestādēm, primāru uzņēmumu reģistram valsts ieņēmumu dienestam, un mūsu ieskatā šādai prasībai būtu jākļūst obligātai. Protams, ar zinām pārejas periodu,
bet tam būtu jābūt obligātam nosacījumam. Tā pašā laikā mēs saprotam, ka tas nevar būt kaut kas ļoti sarežģīts un birokrātisks, un mums kopīgi jāatrod procedūru, kā to padarīt vienkārši iespējami un paziņojumu. Un otra lieta, kas varbūt ir tāds ilgāks termiņš, kam būs jāpieķerās, mēs to esam izdarījuši attiecībā uz komersantiem, proti uzņēmumu reģistros nav pareizi, ka atrodas biedrības, kuras faktiski ne ar ko nenodarbojās, kuras nesniedz dokumentus, kuriem nav faktiskā darbība, kas līdz ar to nerada skaidru priekšstatu par to, ir šīs personas dzīves, tur kaut kas notiek vai ne, līdz ar to arī šajā jomā mums būtu priekšlikums, ka ar laiku ir jārada mehānisms, kā šādas biedrības tiek svītrotas no uzņēmumu reģistriem. Līdz ar to tas, kur ieskatās bankas, kur iestās citi partneri, ir patiesa informācija uzņēmuma reģistrā, ka šīs patiesi ir biedrības, kas strādā, tās ir šo biedrību mērķis, līdz ar to ir šāda atvērtība, publiski ticama informācija, kas pilnveido šo dialogu starp biedrībām no vienas puses un visiem citiem biedrību partneriem, bet nu, šīs dienas diskusijas kontekstā tieši finanšu institūcijām. Mums uzdevums ir to darīt jau šogad, pirmajā pusgada laikā. Plānojam vistuvākajā laikā šos priekšlikumus iesniegt finanšu sektoru attīstības padomē un tad arī pārvērst to normatīvos aktus. Atcakot divi priekšlikumi. Viens ir sakārtot klasifikāciju tā, lai biedrības var skaidrāk norādīt, ar ko viņas nodarbojās, un arī katrs var to redzēt. Un otrs ir pārliecināties, ka dzīves organizācijas ir dzīves, kamēr tās, kuras jau ir pazudušas, īsti vairs nav reģistros. Ok, labi, šie ir tā kā divi priekšlikumi no Tieslietu ministrijas puses, un es tā kā piedāvāšu arī viņus apspriest nedaudz vēlāk, bet pirms tam es vēlējos dot vārdu banku pārstāvjiem, jo mēs šodien jau esam dzirdējuši arī tikko kā no izspēles dalībniekiem par to, kur bankas un biedrības mēģināja ievisties cita lomā, par to, kā teorētiski varētu izskatīties tādā bankas pārbauda attiecībā uz biedrību un biedrības mēģinājumi iesniegt pieteikumu konta atvēršanai vai arī organizēt kaut kādas finanšu transakcijas, bet ir svarīgi saprast, kā tas notiek realitātē, vai tā sadarbība šobrīd Latvijā starp bankām un biedrībām ir vairāk laba vai vairāk slikta, kas ir galvenās problēmas, vai ir kaut kāda laba prakse. Un no sākuma es dotu vārdu Kārlim Danēvičam, kurš pārstāv vienlaikus gan SEB banku, gan Finanšu nozares asociāciju. Kārli, kā jums šķiet šobrīd tā sadarbība biedrības bankas Latvijā, kā jūs viņu vērtējat? Sveiki, Iveta, es ceru, ka mani var dzirdēt. Var dzirdēt. Jā, nu es arī atkārtot, protams, izrunāju ar kolēģiem, kā mēs redzam to sadarbību un patiesību sakot jau nu, katrā sabiedrībā, lai viņa cik kādreiz liktos tāda nu, vidēji negodīga, katrā sabiedrībā nu, vismaz 90-95% no cilvēkiem ir godīgi, ar viņiem nav problēma, likuma paklausīga un viss dara pareizi. Ja ir runa par biedrībām, nu, droši vien tā proporcija ir vēl lielāka, jo, nu, protams, ka pārsvarā šādu iniciatīvu izrāda cilvēki, kas tiešām no sirds grib darīt labu, nu, kāds tur kaķiem, kāds tur suņiem, kāds tur sūnām, kāds tur bērniem, kur nu kurais, bet nu, pārsvarā tiešām tādas sistēmiskas lielas problēmas neredzam. Man liekas, tas interesantākais, ko mēs pamanījām, un es ceru, ka neviens neapvainosies, ka es to saku, nu, jauniešu segmentā vispār problēmas nav, un tiešām cilvēki ar tādiem nu, cēliem idealistiskiem mērķiem dibina biedrības, ir skaidrs mērķis, kas ir esence, ir skaidrs naudas izlietojums, finansējumu piesaista ļoti atklāti internetā, bieži sociālos mēdījos, tā kā tur vispār problēma nav. Problēma kādreiz ir, piedodiet, atvainojiet ar to padomju paudzi, nu, tāds vidējais profils uzņēmējs 50-60 gadi vai pašvaldības darbonis 50-60 gadi, kurš kopā ar kādu savu draugu vai ģimenes locekli taisa biedrību, kurai tie mērķi nav saprotami, kur finansējums nāk nu, vai no pašvaldības vai teiksim, nu, no paša biznesa,
Un izlietojums arī ir, godīgi sakot, diezgan tāds apšaubāms un nezvēja sabiedrības interesēs. Tā kā kopumā sistēmiski pozitīvāk nekā mēs patiesību sakot domājam par Latvijas sabiedrību kopumā, vairāk tiešām problēma ar tādiem piedēkļiem, ar tādām situācijām, kur kāds mēģina izmantot likumu ietvaru, lai darītu kaut ko sev labu, nevis sabiedrībai labu, bet sev labu. Un tiešām, diemžēl, tāds paaudžu dalījums arī novērams. Man liekas, tas bija Lenārds Merī no Igaunijas, kas slaveni teica, ka padomju laikos tu biji patriots, ja tu izdomāji veidu, kā apčakarēt to sistēmu, to padomju savienību, un tad tu biji labs cilvēks. 90. Gadu sākumā vajadzēja mainīties un saprast, ka tas vairs tevi par patriotu un labu cilvēku nedara, ja tu visu laiku meklē veidu, kā to sistēmu apčakarēt. Bet daži vēl mēģina, bet par laimi tas ir mazākums. Un mēs tiešām ceram, ka Latvijas sabiedrība spēj pret tādiem nostāties un spēj tādus gadījumus pat krimināltiesiski izmeklēt. Un attiecīgi tad ir vienkāršāk dzīve visiem pārējiem. Nu, tas tā īsumā ievadā. Bet tas, ko banka prasa, mērķis, no kurienes nāk nauda, kas ir naudas izlietojums un kāda ir to cilvēku reputācija un nodomi, kas to naudu pārvalda. Viss nav nekas tāds absolūti mītisks vai nesaprotams. Paldies! Mēs pareizi rezumēju jūs teikto, ka principā ir labi, ir sevišķi jaunākajām paudzēm, jaunajām organizācijām. Ja nebūtu dažu muhītāju, viss būtu vispār ideāli. Nu, tieši tā. Ļoti labi, skaidrs, labi. Tā ir perspektīva no SEB bankas. Es tagad vēlētos dot vārdu otram bankas pārstāvim no banka Citadeles, Uldis Upenieks. Vai jums ir līdzīgi novērojumi kā Kārlim, vai tomēr ir nianses? Sveiki, labdien, kolēģi. Pirmkārt, es gribētu pateikt ļoti lielu paldies visiem sākotniem prezentētājiem, kas bija gan no finanšu izlūkošanas dienestes, gan no valsts ceņojuma dienestes, gan arī no NVL pārstāvjiem, jo vairāk banku darbinieki sapratīs nevalstisku organizāciju darbību specifiku, jo mēs spēsim ātrāk, efektīvāk ar mazākiem resursiem un priekš klientiem labāk mācēt, atrast to vienu vai tos 2% no tiem, ar kuriem patiešām, teiksim tā, ir jāstrādā. Kas varētu būt šis potenciāli sarežģītie gadījumi. Jo šeit es pilnīgi pievienojos ar Kārļa minētājiem, ka tik tiešām var apstiprināt, ka tas īpatsvars ar tām nevalstiskām organizācijām, kas tiek izmantotas finanšu noziegumu veikšanai, ir pietiekoši neliels, bet vienlaicīgi uzsākot sadarbību ar katru jaunu finanšu šodien nevalstisku organizāciju. Mums ir jāuzdot tieši tik daudz jautājumu pilnīgi visiem, kas vēlās uzsākt sadarbību, lai saprastu, kurā kategorijā šo te potenciālo kontu kā atvēršanas kandidātu, mēs varam ieklasificēt tad pie tiem labajiem vai pie tiem sliktajiem. Un tas jautājums saraksts, viņš ir varbūt pietiekoši plašs, bet kā jau es minēju, jo vairāk mēs zināsim un sapratīsim visu šo NVL specifiku proti finanšu iestāžu darbinieku pusē, jo šie jautājumi būs precīzāki, konkrētāki, skaidrāki tiem, kam šie jautājumi tiek uzdoti. Līdz ar to attiecīgi, tas viss process būs ātrāk. Tā bija viena lieta. Otra vēl es gribētu pakomentēt vēl divus aspektus no pēc tam jau kontroļu viedokļu šiem nevalstiskiem organizācijām strādājot. Kā es konstatēju, arī dažas lietas priekš manas arī bija jaunums, ka ārkārtīgi šīs organizācijas tiek pieskatītas ar nevalsts ieņēmumu dienestu puses. Un šeit es saredzēju kā minimums tādu lietu, ka izskatās, kad mēs darām dubultu darbu, un tas dubultais darbs ir tad no finanšu iestāžu puses un no valsts ieņēmumu dienestu puses. Un būtu kaut kā ļoti labi priekš kopējās efektivitātes mērķa vienoties par to, kurš ko primāri dara un kurš paraugļās uz otra veiktā darba rezultātiem. Jo, ja vien un tā paša informācija ir jānes nevalstiskā organizācija gan uz vidu, gan uz banku, tas ir dubultais darbs gan valsts iestādēm, gan finanšu iestādēm, gan arī pašām nevalstiskām organizācijām. Un tas tikai veicina neizpratni, kurnēšanu un viņi ir pietiekoši pamatot. Šeit, protams, ir jāsaprot arī vēl viena lieta ir par to, vai šita, cik ātri, piemēram, šis nevalstiskā organizācija, kas tiek izmantota ne tiem, piemēram, mērķiem, tas piemēram, skolu finansējums bija ļoti labs piemērs, un tā tālāk šīs ērzatas biedrības, kā es viņu saucu. Cik ātri par viņiem uzzina valsts saņem dienests, un cik ātri par to var iespējams uzzināt finanšu iestādi. Jo, piemēram, ja šī biedrība strādā, un viņa vida nagos var nokļūt tikai pēc gada, tad acīm redzot, finanšu iestādēm ir kaut kas jādara, lai tomēr šī problēma tiktu risināta ātrāk, nekā to pamana vici, jo
tieši tad bankas to pamana iespējams ātrāk. Varētu būt situācijas, kas ir pretējā virzienā. Bet šeit pilnīgi noteikti ir jāveic šis papildus darbs, kas ir jāsarunā, kurš par ko beigās ir atbildīgs, un arī bankām ir jāvienojas arī ar regulātoru vēlāk, kad regulātori ieskata arī tas, ko dara bankas, ir pietiekams, un kaut kādos gadījumos bankas var paļauties uz valsts saņemt dienestu informāciju, neveicot kaut kādas papildus pārbaudes. Tas būtu otrais komentārs, un pats pēdējais komentārs, es gribētu arī drusim pakomentēt Kristam Parkovski iepriekš teikto, ka manuprāt, ideālais gadījums būtu tas, ka mēs cīnītos pēc būtības nevis ar problēmām, bet ar viņus, nevis ar problēmu sekām, bet ar problēmu cēloni. Jo, ja ir tāda situācija, kad kaut kāda ļaunprāša finanšu noziedznieku uztais vienu biedrību, sāk kaut ko darīt, kaut kā pamanās tikt pie konta, sāk kaut ko darīt, konstatēs, ka viss slikto biedrību aizklapē ciet, ja viņi nākošā dienā skien atkal uz uzņēmu reģistrē jaunu biedrību un atkal skien uz bankām un turpin darīt tieši to pašu, tas ir tāda hroniska cīņa ar sekām. Es, principā, atkal nepiek kā labi nenoved, jo kā minimums tad patērē resursus ļoti daudzās pusēs. Un šeit es tiešām aicinātu ļoti padomāt par to, kādā veidā, tomēr, ievies noteikti līmeņa kontroles, ne tikai pie darījuma veikšanas, ko šīs tev vai pie konta atvēršanas, ko vērš šīs nevalstiskās organizācijas, bet arī pie viņa reģistrācijas uzņēmuma reģistrā. Un, ja mēs redzam, ka ir kaut kādi konkrētas personas vai ar šīm personām saistītas personas, kas ir nonākušas tiesību sargājušo iestāžu redzeslokā gan arī gan iespējams, ka esam banka, teiksim, redzes lokā, ka viņas, teiksim, šis apstākļus tomēr tiktu vērtēts uzņēmu reģistrā pieņemot lēmumu par šādas nevalstiskās organizācijas reģistrēšanu. Paldies. Paldies, interesants priekšlikums. Es nebiju iepriekš par to padomājuši. Tur, protams, ir par un pret uzreiz galvā nāk dažādi veidi argumenti, bet es gribētu no jums un arī tomēr no Kārļa dzirdēt no katra pa vienam ieteikumam biedrībām, kas ir tas, kā viņas var atvieglot savu dzīvi, tiksim, sadarbībā ar bankām? Vai ir kaut kāds faktors, ko biedrības nodibinājumi hroniski novērtē par zemu? ka tā ir tāda hroniska kļūda no biedrība puses sadarbībā ar bankām? No sākuma varbūt jums, un tad... Jā, viens tiešām īsts komentārs. Taisnība, visu taisnību, neko citu kā taisnību. Tas tajos gadījumos, kad banka uzdod jautājumu, jo šī atbilde precīzāk un konkrētāk pēc būtības, nevis formāli paprasīja, mēs formāli atbildējām. Bet tik tiešām šī informācija tiek sniegta pilnā plašā apmērā, tieši tik daudz, cik ir pajautāts un atbildot pēc būtības, es noteikti šo procesu fundamentāli pātrinātu, jo, cik es saprotu, no galvenajām problēmām ir tas, ka nevalstiskām organizācijām šī konta atvēršana process ilgst pietiekoši ilgi, kas ir kā klientiem nav īpaši labi akceptējums. Vienlaicīgi mums jāizdara tas darbs, ko es minēju, kas spēj noskaidrot, vai tas, ar ko mums ir darīšana, šis te 1% vai nav. Jo mēs ātrāk to varēsim izdarīt, jo būs labāk, jo šīs atbildes būs pilnīgākas, jo būs labāk, un arī, piemēram, ja klientam kaut ko pajautā, viņš kaut ko nezina, tad labāk atbildi ir nezinu, pagaidām nezinām, ka tā kā zināsim, pateiksim. Piemēram, par finansējuma avotiem kaut kas ir zināms, kaut kas vēl nav zināms, bet to skaidri nodeklarēt. Tieši tādā veidā, kā es minēju, tas atrisināt ļoti, ļoti daudzas jautājumas fundamentāli saīsināt šo komunikāciju, pātrināt un attiecīgi novest pie ātrāk šī bankas lēmuma un rezultātu. Liels paldies, Ulde, par tādu ieteikumu. Es pēc tam iedošu biedrībām to nokomentēt, bet tagad vārds arī Kārlim Danēvičam, ja jums ir vēl kāds ieteikums. Jā, es varbūt nedaudz plašāk atbildēšu, man liekas, teiksim, tādās turīgās valstīs, kur tomēr sabiedrība ir solidāra un darbojās viens otra interesēs. Un tur finanšu sektors ir tā kā tāda imunitāte, un tikko ir kaut kāds, teiksim, tur svešķermenis vai kāds no tiem diviem, trim minētajiem procentiem, kas grib kaut ko sliktu darīt, un tad tomēr tā imunitāte kaut kā mēģina viņu norobežot, un viņam tā dzīve ir sarežģīta. Pārējiem vajadzētu mēģināt nebūt emocionāliem, neslēpties aiz kaut kādiem tur juridiskiem aizvainojumiem, un mēģināt mazāk darīt lietas, kas ir raksturīgas, kā angliski saka, low trust society. Zemes uzticamības sabiedrība, jo, teiksim, tādā nobriedušā sabiedrībā nobriedas indivīds saprot, jā, man ir sāpīgi un sarežģīti, varbūt tur uzrakstīt 4 teikumus un iesniegt tur 3 dokumentus, bet tas, ko no manis prasa, tas ir visas sabiedrības interesēs, lai tā imunitāte normāli darbūt.
darbotos, un nevajag dusmoties, nevajag liktajiem nozagt to diskusiju, un tad es palieku tā kā tāds ķīlnieks un sāku aizstāvēt sliktos, sakot, ka viss ir slikti, un visi man mēģina kontrolēt, un tūlīt mani čipos, un ar 5G kontrolēs, un tas un šitais, tas kaut kur bišķiņ izriet, manuprāt, no mūsu tādas zemes uzticamības. Tā kā labiem, godīgiem cilvēkiem nejaunoties, nedusmoties, nepiet lietām emocionāli atbildēt uz jautājumiem, jums nav ko slēpt, jums nav no kā baidīties, ideālā gadījumā baidās tie, kas ir sliktie. Un labie cilvēki tad pa sliktiem nepārdzīvo un nesatraucās. Paldies! Labi, liels paldies, Kārli! Un tagad iesaistīšu sarunā Kristīnu Zonbergu, kas ir Latvijas Pilsoniskās alianses direktore. Kristīna, mēs dzirdējām no iepriekšējiem diskusijas dalībniekiem trīs veida ieteikumus vai piedāvājumus, ko var darīt labāk. Viena lieta ir jāpatīra un jāstruktūrē sektors, tā administratīvi. Otra ir būtu labi, ja biedrības par sevi teiktu taisnību un neko citu kā tikai taisnību, un trešā lieta neuztvertu banku iztaujāšanu personiski un emocionāli, neapvainotos, bet nu saprastu, kāpēc tas ir vajadzīgs. Kā tu skaties uz šiem ieteikumiem, vai tu principā tiem pievienojies, vai redzi šo lietu savādāk? Es mēģināšu atbildēt uz jau iepriekš teikto. Es piefiksēju, kad runāju gan Laila, Kārlis un Uldis, kas ir tās lietas, ko mēs redzam arī praksē. Ja es neatbildu uz kādu no taviem jautājumiem, tad pārjautā. Jo par tas, ko Laila minēja par klasifikāciju, un tas tiešām ir jau sens jautājums, un mēs arī ļoti gaidītu, kad ir iespēja ar tām organizācijām, kas šobrīd nav atraduši iespēju, kā viņas var atzīmēt sev piederību, jomu, tad viņas var sevi tomēr šeit saredzēt. Tomēr, ja mēs skatāmies tomēr tādā kontekstā, par ko mēs šodien runājam, kā bankas vērtē šo te vai organizācijas noteiktā joma, kas ir reģistrētā vai tā sakrīt ar faktisko darbību, tad man šķiet nemazāk svarīgi arī ir domāt par to, kādas uzdevumus un turpmākos plānus organizācijas uzrāda. Un ar to, es domāju, gada pārskatu anketas, kādas mums ir līdz šim veidlapas, kurās tad īsti šobrīd ir faktiski organizācijām, ir tīpaši sabiedriskā labuma organizācijām, ir jau šī informācija jānorāda. Man šķiet, ka šis būtu viens no mehānismiem, ko tad bankas varētu arī izmantot, jo tā ir vienreiz jau iesniegtā informācija, par ko iepriekš arī minēja, kā dēļ būtu vairāk kārt vienu tā pat lieta jādara. Tas vienīgais, kas jā, ir šis jautājums, cik publiski ir pieejams biedrību nodibinājumu gadu pārskati, ja pati organizācija to nav reģistrējusi. Un šajā sakarā ir Finanšu ministrijas arī iesceres par to, ka pārskatīt veidlapas, varbūt šajā kontekstā arī visi varētu pie viena galda sasēsties un skatīties, kādu informāciju tā skaitā bankām būtu noderīga, izvērtējot arī par to, vai ir šīs te atbilstības organizācijas jomai un plāniem un šai finanšu plūsmai. Un šajā sakarā arī jāsaka, ka Finanšu ministrijā ir arī ļoti praktiska iecera par tādu vienotu platformu, kas gan būtu, kur būtu iespējams publicēt šādu veidu informāciju, tad varbūt mēs izvairītos no tām situācijām, kas arī, kad mentori, šo darbinīs mentori prezentēja šos secinājumus, ka bankas meklē informāciju par organizācijām, ja tām nav mājaslapes, nu kā nu kurš prot. Un tad šis varbūt būtu tas veids, kad ir uzticama un objektīva informācija vienkopas visiem pieejama. Uz to tad varbūt arī varētu iet, tas būtu tāds ļoti praktiskais piemērs, ko varētu risināt. Tad bija par šo godīgumu. Man šķiet, ka tas ir saistīts, ko es vairāk kārt arī izskanēja, un es arī rīta runāto teicu, un pēc tam citi runātāji šo te piebildi ir šis te kapacitātes jautājums. Šie 99% vai nu kāds būtu šis procents godīgi, ja viņi nedomā, ka viņi nesaka nepatiesību, tas ir vairāk jautājums, vai viņi zina šo spēles noteikumus, kas viņiem ir jāiesniedz, kas ir jāsagatavo, tātad kapacitātes un resursu jautājums. Un tas, ko mēs arī saredzam no tādas
no praktiskās pieredzes, kas mazliet arī sasaistās, ko Kārlis minēja par šiem jauniešiem, kas ir atklātāki ar labāku pārvaldību. Es domāju, ka tas ir tāpēc, ka tas, protams, no jaunajai paudzei skolā ir mazliet citādas mācības saturs, tiek tomēr rādīt arī par kā labi piemēra, ka arī ētiskums ir nemazāk svarīgs savā darbībā. Otrkārt, ir tomēr ļoti spēcināts valstiski ir jaunatnes organizācijas, kas arī spēja iedot tādu šo te ļoti labu kapacitāti, lai organizācijām būtu iespēja sakārtot sevi iekšēji, kas tad arī ir jāņem vērā, ka nu, tas tiešām šiem paralēli tam misijas darbam vēl atrast laiku, gan iekšējās procedūras aprakstīt un plus vēl zināšanas, vai organizācija to prot izdarīt. Un šeit ir mūsu tas piemērs, kad Latvijas Pilsoniskā alianse mēs esam izstrādājušas daudz un dažādas vadlīnijas iekšējās procedūras, bet manuprāt, tas būtu vēlams, ka tas arī ir tādā valstiskā līmenī, ka tā organizācija, kad tiek reģistrēta, viņai būtu pieejama informācija, kur tad viņi var meklēt nu, tādu kā templētu, ko tad var pielāgot savas organizācijas darbībai, jo ar šo es gribu teikt, ka ne jau ļaunprātīgi kāda organizācija varbūt neiesniedz vai nepublicē visu iespējamo informāciju, kas būtu nepieciešama, bet nav šīs iepriekšējās zināšanas, ko tad īsti organizācijai vajag. Un par to efektivitāti arī vēlētos piebilst, jā, ka tas arī ir tas viens no organizācijas norādījumiem, ka mēs ne tikai vidam iesniedzam gadu pārskats, un tur vēl atšķirās, vai ir organizācija ar vai bez SLO status, jo ar SLO statusu tur ir vēl detalizēta šī atskaitīšanās, bet atskaitīšanās biedrībām un nodibinājumiem arī ir padomēm, biedriem, ir donoriem, un līdz ar to mēs sniedzam nepārtraukti daudz un dažādas informācijas no dažādiem aspektiem, un par to arī būtu jādomā, kā varbūt efektīvāk padarītu, nu vismaz, ja ir organizācija sniegusi informāciju tādam donoram kā valsts iestāde, ja tas ir kāds valsts finansējas fonds, tad visticamāk tikpat detalizēti vēlreiz mums nevajadzētu sniegt valsts ieņēmuma dienestā. Tur ir vairāk šī informācijas aprite. Bet šajā sakarā tad varu pieminēt, jā, ka gan Finanšu ministrija, gan arī šobrīd ar valsts kancelēju ir vairākas darbnīcas un domnīcas, kur tiek risināti vai tiks risināt šī jautājuma gan atskaitīšanās efektivizācija, šie atklātības jautājumi un visi citi jautājumi, kas ir faktiski ļoti, ļoti saistīts ar šodienas tēmu, bet jā, tas vēl ir priekšā, tas turpmākais, tas solis, kā tad mēs praksē šobrīd, nu, tās paražu tiesības šobrīd ieviešam ļoti, ļoti praktiski. Paldies, Kristīna. Tev tāds pats, bet pretējs jautājums nekā banku pārstāvjiem. Proti, ja viņiem es jautāju, kas ir tā lieta, kas nevalstiskajām organizācijām nu, būtu jādara, lai viņiem sadarbība ar bankām būtu vienkāršāka. Tev ir jautājums, vai tu vari iedomāties vienu padomu vai ieteikumu bankām vai kontrolējošām iestādēm principā, ko viņām būtu vērts ņemt vērā par biedrībām, un varbūt nu, tā ir kaut kāda problēma arī, kas ir sektorā nu, hroniska, un proti vienkārši par to parasti neiedomājās. Jā, es tagad atcerējos, kas par emocionalitāti neatbildēju, bet tā emocionalitāte biedrībām rodās tajā brīdī, ka viņas, protams, nesaprot, kādēļ tiek jautāt šādi jautājumi. Iepriekš sadarbība bija tādā veidā, un tagad tiek prasīts papildus kaut kādas informācijas par to, vienkārši ir arī jāinformē no šie te klienti bankām, un tas tāpēc arī rodās šie te saspīlējumi, jo nav skaidrs, ko es saku par šiem spēles noteikumiem, ir skaidrs, ka pēc to prasa, un tad arī ir vieglāk šos te izpildīt. Un šajā sakarā ir līdzīgi tas, ko es minēju par šiem paraugiem, ko organizācijām izmantot, tad, kad līdzīgi kā statūta paraugi, ir arī paraugi šiem dažādiem labas pārvaldības dokumentāciju ieviešanai, kaut kam tādam būtu jābūt, bet bankām būtu tas, kad ir tomēr pieejama
nu, nosacītā, nu, tāda uzdevumu tāds saraksts tomēr, ka pirms organizācija dodas uz banku, ka viņai ir pārliecinājusies, ka tā ir publicējusi informāciju par biedriem, gada pārskats vai nu, tāda veida jautājums vai pārliecinājušies, ka tiešām nav pārvaldē kāds interešu konflikts. Līdz ar to tas būtu tas, ko bankas varētu izdarīt. Nu, kas ir tas organizācija mājas darbs, lai nebūtu šīs aizķeršanās pie banku konta atvēršanas? Lielas paldies, Kristīne. Un tagad es iesaistīšu sarunā vēl vienu NVO pārstāvu Inesi Vaivaru, kas pārstāv ne tikai Pilsonisko aliansi, bet arī Latvijas platforma attīstības sadarbībai, nu, kas ir tā organizācija, kas strādā sevišķi ar tām valstīm, ar kurām, nu, kurām Latvija vēlās palīdzēt. Un kā mēs noskaidrojām konferences sākuma daļā, nu, tā nu ir sanācis, ka šīs valstis bieži vien robežojas ar tām valstīm, kur ir aktuāla terorisma problēma vai arī tur ir necaurskaitāmas naudas plūsmas, un līdz ar to nu, tiksim, strādāt šajā nu, sabiedriski tik svarīgajā jomā nu, organizācijai, principā ir risks nonākt zem banku lupas. Un tāpēc es gribēju tevi, Inese, jautāt, kā tu skaties gan uz šodien izskanējušiem priekšlikumiem, un kāda tev vispār ir sajūta, nu, strādājot attīstības sadarbības jomā, vai tu izjūti tiksim, tās prasības, kas pēdējos gados ir uzliktas uz NVO kā tādu pareizu likumsakarīgu virzienu vai tomēr kā apgrūtinājumu nu, tiksim, tāda tipa organizācijām, kuras tu pārstāvi? Paldies, labdien visiem. Tiešām interesants perspektīvas. Es arī slaido visu, ko jautāju. Jā, man ir jāsaka, es laikam vadu Latvijā divas augsta riska NVO. Viena ir biedra organizācija, kur strādā ar valstīm, kuras tiešām ir šīs potenciālā terorisma vai kādu neskaidru naudas plūsmu valstis, un otra ir brīvprātīgo kustību viegli palīdzēt, kas savukārt ir sociālie pakalpojumi un ziedojumi. Ja? Godīgi sakot, es domāju, attīstības sadarbības jomā ārlietu ministrija sniedz izcilu prezentāciju ar to, kā viņas redz šo biedrību lomu un svarīgumu patiesībā šo struktūrālo reformu ieviešanā. Tāpēc es pat īsti negribētu dublēt. Es gribētu iekāpt viegli palīdzēt kurpēs. Un es gribētu pateikt no divām perspektīvām. Pirmā perspektīva ir kapacitāte, un to jau mazliet Kristīna iezīmē. Tad, kad mēs izveidojām pavasarī šo brīvprātīgo kustību, mēs nezinājām neko. Ja man bankai būtu jāatbild, ko jūs darīsiet, kur jūs dabūsiet naudu, man atbildes nebūtu. Mēs vienkārši gājām un darījām, kā hakatonā sākām, tā vienkārši virzījāmies uz priekšu. Tas, ko mēs patiesi izdarījām, iezīmējot varbūt kā tādu labo praksi, mēs izstrādājām savas ētikas vadlīnijas, jo, protams, mēs esam saistīti arī ar brīvprātīgo darbību, tāpat mums bija arī pārvaldības principi un finanšu principi. Teikšu uzreiz atklāti, tālu mēs ar to netikām. Jo tas darbs ar šo Covid risku mazināšanu bija tik liels, ka, lai mēs vēl tagad paralēli radītu papīrus, man bija izvēle, vai es palīdzu cilvēkiem, vai es radu papīrus. Protams, ka es palīdzēju cilvēkiem. Un tās ir tās kurpes, kurās es gribētu, lai iekāpj ik pa laikam jebkurš, kas ir ārpus nevalstiskā organizāciju sektora, un ierauga, ka tie cilvēki gados, par kuriem mēs, piemēram, runājam kā par riska grupu, viņi jau vienkārši, nevis negrib, kā Kristīna teica, viņi nemāk vai viņiem nav laika. Un biedrību sektors ir ar to burvīgs, un te es iebilstu tiem, kas arī tikā minēti, kā varbūt tādi riska faktori, kuri neko nedara. Jā, mēs varam neko nedarīt biedrībā, ja mums šobrīd nav laika, un mēs varam nedarīt 3 gadus un sākt pēc 4. gada. Tā kā tur arī ir jāiedziļinās tajā būtībā un visa jēgā. Un runājot par kapacitāti, man pašai bija kultūršoks, kad aizgāju uz biedrību sektoru no valsts pārvaldes, jo es sapratu, ka man nav finanšu direktora, man nav komunikācijas cilvēka, kas iestatīs manējo kameru pirms pasākumu, un man pat nav apkopējis, to visu daru es pati. Tāpēc es gribētu likt šo pozīciju uz to, ka tajā brīdī, kad tev nav laika, tu vienkārši, kā Kristīna arī teica, kļūsti īgnis, jo tevi kaitina, ka tev atkal kaut ko prasa. Nu, līdzīgi kā mums nepatīk, ka valsts pārvaldums kaut ko atkal prasa kārtējo dokumentu. Nu, lūk, un otrais, ko es gribēju iezīmēt, ir kompetence, un te es gribētu būt tāda skarbāka un varbūt iemest nelielu piperiņu šajā diskusijā. Es domāju, ka banka nav kompetenta lemt, vai mans projekts atbilst maniem darbības mērķiem.
Man ir mani biedri, man ir donori, man ir beigalā arī pats sabiedrība un ziedotāji, kuri uzrauga manu saturisko darbību. Ko es daru? Vai viņi vēlas tam dot resursus un ziedot laiku, vai nevēlas. Un te es gribu teikt, ka publiskā informācija arī par manu darbību var nebūt, jo nav obligāti jādzīvo sociālos tīklos kā jauniešiem. Un pat izaugsmi manai biedrībai var nebūt. Un tas pats vārds saimnieciskā darbība skar ļoti mazu NVO daļu. Mēs nestrādājam izaugsmē. Mans mērķis nav radīt mega biedrību. Es vienkārši esmu un daru lietas, kuras man šeit aktuālas. Un tad nobeidzot, sniedzot jau atbildi ne tikai šo varbūt izaicinājumu par šo, nu, kā es viņu teicu, nekompetenci, man patika vidi prezentācijā viņu fokus. Viņi fokusējās uz finanšu plūsmu. Un man šķiet, ka tā ir tā atbilde, kur bankām ir jāfokusējas un kur rodas šīs neskaidrās diskusijas un tā vajadzība vai nevajadzība kāpt tajās kurpēs. Ja fokus ir uz finanšu plūsmu tieši aizdomīgām lietām, nevis kādām saturiskām, tad patiesībā tas ir diezgan skaidri pamatojums un izskaidrojums. Piemēru minēšu no pašu banku sektora. Mēs ar kolēģiem pētījām, kā naudu optimizē bankas offshore'os. Ja ir viens darbinieks un ļoti lielas finanšu plūsmas, ko ir skaidrs, ka viens darbinieks nevar to paveikt, tad skaidrs, ka tur notiek kaut kādas nekompetentas lietas vai kāda aizdomīga darījuma. Un tajā brīdī mēs pieslēdzamies un analizējam jau vairāk. Tā kā tas, ko es gribētu noslēgt, pēdējais man tāda atziņa, ka es domāju, ka mēs visi esam uz sadarbību vērsti un arī NVO sektors lēnām aug un kļūst caurspīdīgāks, un tas patiešām ir mūsu mērķis, bet mani kā cilvēku no pilsoniskās sabiedrības mazliet biedē tie instrumenti, ka var ietekmēt manu darbības brīvību, sakot, ka tas, ko tu dari, ir labi, vai tas, ko tu dari, nav labi, vai ierobežojot manu darbību, neļaujot, piemēram, atvērt kontu vai slēdzot kontu. Paldies. Paldies, Ines, par izcilu struktūrēto komentāru un vēl arī pipiriņu iemešanu, ko es atļaušos pārmest tālāk pie Finanšu un kapitāla tirgus komisijas. Viņa padomas loceklis Ģirts Rūda mums arī ir pievienojies. Un sakiet, Ģirts, mēs jau ne tikai no Ineses dzirdējām, bet arī no viena no bankas pārstāvjiem, jums tā aizmirsu tieši kura, par to, ka nu, NVO sektors jau tā patās tiek uzraudzīts. Cevišķi no vidas puses, ka vidas arī seko līdz naudas plūsmām un vidam tad ir iespējas arī pišku vairāk iedziļināties un tāpat arī no NVO uzrauga ar viņu biedri, viņu padomi, ja viņiem tāda ir, protams. Un tas jautājums, vai mēs neuzliekam nedaudz par daudz tos pienākumus uz bankām, nu ņemot vērā to, ka, nu kā Ines arī saka, nu bankām reti kad tā izpratne par NVO darbu specifiku un dažādiem projektiem ir nu, pietiekama, lai pēc būtības izvērtētu. Kā jums šķiet? Vai uz bankām ir uzlikts šobrīd pārāk daudz? Labdien! Es gribētu sākt ar vakar Baraka Obamas teikto, ka we are at our best when we are all moving in the same direction. Respektīvi, ka mēs kopā varam sasniegt vairāk tikai tad, kad mēs virzāmies vienā virzienā. Un te es teiktu, ka es redzētu, ka nu, katrai no šīm te pusēm, kas ir iesaistīts šodien seminārā un sarunā, ir jādara kaut kas, lai virzītos uz priekšu. Tas, ko mēs redzam, ir šim te nevalstiskajam sektoram viennozīmīgi. Pirmkārt, tam sektoram ir jāpastāv un tie labie darbi, kas tiek darīti, nu, tā ir tieši tā viņu, teiksim, pamatfunkcija un viņiem liels paldies. Tas, kas ir nepieciešams, ir to, ko minēju vairāk jau par caurspīdīgumu un par spēju saprast prasības. Un te savukārt man aicinājums būtu padomāt nevalstiskajām organizācijām un īpaši jumta organizācijām par to, kāda veida palīdzības materiālus un zināšanu apgūs veidus var palīdzēt un sniegt saviem biedriem. Tas būtu gan šāda te veida seminārs, ko es domāju, ka padarot praktiskāku un pieliekot klāt arī dokumentu paraugu jautājumu, mēs noteikti pavirzītos vismaz vairākus soļus uz priekšu. Otrais ir, ja mēs paskatāmies uz banku pusi, tad šobrīd mēs joprojām redzam un aicinām bankas sākt
plašāk un drošāk piemērot šo te riskos balstīto pieeju, tātad spēt izvērtēt, kas ir augsts risks, kas ir mazs risks, un saprast savu klientu, šī gadījumā NVO, kuru iespējams vēsturiski bankas pieņēma ar plašām rokām gandrīz katru klientu, un tagad ir jāspēj saprast, ko tad tas katrs klients dara. Un visbeidzot, ir šeit būtu noteikti ir bankām būtu jāspēj skaidrot saviem klientiem un nevalstiskajām organizācijām savu rīcību. Un tad mēs nonākam pie viena no tādiem trūkumiem, kas mums šobrīd ir normatīvojos aktos, uz kuru norādīja gan Finanšu nozara asociācija, gan mēs, un kurus mēs plānojam grozīt, tad cik daudz un kāda veida informācija bankas saviem klientiem var dot, ja teiksim, kaut kādas lietas nav patīkamas. Jo arī šim bija tas skaidrojums tāds, ka tas ir jābūt ļoti, ļoti striktam, neko nevar teikt. Pat ja tiek darīts kaut kādas tikai daļai nepareizās lietas, mēs ejam projām, un tas aicinājums ir sākt sarunu. Un te mēs nonākam arī pie uzrauga lomas, un mēs droši arī aicinām tajā brīdī, kad ja tiešām sarunu veidā nav iespējams sakārtot tās lietas, un ja rodas konflikts, kur nevar atrisināt citādā veidā, es aicinu gan NVO un arī tās pašas NVO pārstāvis, runāt, vērsties pie Finanšu nozares asociācijas un pie mums, ja mums ir bijuši procesi, kad mēs esam sēdējuši faktiski kā savu veidu mediātoru un skaidrojuši, tad kas ir vienai pusē jādara, kas ir otrai pusē jādara un esam mēģinājuši rast tos risinājumus. Jo savukārt no mūsu puses tas, ko mēs redzam, ir mēs nu pat pārskatījām noteikumus attiecībā par klientu izpētes pasākumiem, lai klientiem, kad ir mazāks risks, tiktu arī mazāk apgrūtināt un šī informācijas pieprasīšana būtu mazāk. Tāpēc vēlreiz atkārtošos, lai tās pārmaiņas, kuras mēs gribam virzīt uz priekšu, tas ir sāpīgs process, tas nav super ātris process, bet tas ir process, kas, manuprāt, un šis piemērs ar šodienas semināru to lieliski pierāda, process virzās uz priekšu, mums kopā ir jāviesās uz priekšu, un tad tās pārmaiņas izdosies. Liels paldies jums, Ģirta, un es vēlējos iesaistīt diskusijā pēdējo mūsu diskusijas dalībnieku no Finanšu izlūkošanas dienesta Tomu Plateci īsi nokomentēt divus jautājumus. Pirmais, vai jūs piekrītat Ģirtam Rūdam, kas saka, ka kopumā tas process iet uz priekšu pozitīvā virzienā, un otra lieta, ja mēs domājam par to, kas ir šobrīd tā kā problemātiskākie naudas atmazgāšanas vai terorisma finansēšanas gadījumi un arī šī nelielā skaita, kas ir saistīts ar biedrībām, tā kā samazināšana Latvijā, vai jūs teiktu, ka tur ir drīzāk meklējams sistēmisks risinājums, tāksim, attiecībā uz biedrību klasifikāciju vai tur reģistru patīrīšanu vai šajā virzienā, vai tas ir drīzāk par to, kā jūs un kā bankas varat saulaicīgi noķert tos individuālos blēžus un muhļītājus, kuri šādu veidu paņēmienus izmanto. Kā lūk šādi divi jautājumi jums komentēšanai. Jā, paldies, labdien vēlreiz visiem. Par pirmo jautājumu es noteikti piekrītu Ģirtam un es arī piekrītu visiem iepriekšējiem runātājiem. Mēs virzamies uz priekšu. Viss jau, manuprāt, piedaloties pāris līdzīgās, varbūt ne līdzīgās, bet ar tēmu saistītās sanāksmēs, teiksim, tā gadu iepriekš. Un šodien es domāju, ka nebūs tādi, kas teiks pretējo, ka ir viennozīmīgi, ja ne 180, tad varbūt vēl vairāk grādi tās izmaiņas uz pozitīvo pusi. Un es domāju, ka tas ir gan no privātā sektora skatu punkta, gan, proti, NVO skatu punkta, gan arī no publisko institūciju skatu punkta, tāpatās arī no kredītiestāžu skatu punkta. Savukārt, arī pavisam būtiski, manuprāt, lai to mūsu viedokli, kā FID viedokli, uztvērtu kritiski, ir tas, ka mēs šajā sadarbībā iesaistamies tā ļoti attālināt, teiksim, tā viens ir šis riska novērtējums, par ko jau es runāju šodien iepriekš, un pēc tam jau mēs redzam, diemžēl,
tos pāris sliktos procentus, ko mums atsūta vai Kārlis, vai Uldis, vai kāds cits viņu kolēģis. Un mēs neredzam tos pārējos gadījumus, kur varbūt vai kāds ir aizskarts nepamatoti vai kā tam līdzīgi. Un viennozīmīgi, arī atbildot uz otro jautājumu, ir skaidrs, ka tās problēmas nebūtu jārisina bankām, tas nebūtu katrs atsevišķs gadījums, un Uldis jau sniedza priekšlikums, kā viņi varētu sadarboties ar valsts ieņēmumu dienestu un veidot tādu mijiedarbību, nevis darīt vienu un to pašu divreiz. Kristīna savukārt sniedza ieteikumus, ko varētu darīt kredīties tādu sadarbībā ar pašām biedrībām, un es domāju, ar pāris vēl papildus arī tādām darbībām proaktīvām no valsts puses, kā šī klasifikātora izveide, kas būtu viens, manuprāt, no galvenajiem, lai veicinātu tieši pārējo sadarbību, tā sistēma jau būtu sakārtot, un tas noteikti vairs neprasa daudz laika un daudz resursu. Liels paldies, Tom! Un es domāju, mēs šo sarunu nobeigsim ar tādu kā tad rokādas principu. Proti skatos, ka man ir pieteikušies vairākas replikas. No sākuma būs Kārļa Danēviča no SEB replika Inesei, pēc tam būs Ineses priešlikums bankām, un tad atkal būs banku reakcija uz šo Ineses ieteikumu. Un gal galā šīs konferences vadmotīvs ir bankas un NVO, man šie, ka tas ir labs veids, kā šo sarunu novest līdz loģiskam noslēgumam. Tā kā Kārļa, vārds jums reakcijai uz to, ko teica Inese. Jā, paldies, Iveta. Pavisam īsi, lielā mērā piekrītam Inesē, nav mums nekāda vēlme daļa ziņkārības vai kaut kā citādi līdz dvēselē un saprast visus mērķus, kas būs potenciālie ziedotāji un tā. Galvenais ir, lai tie mērķi nav manipulatīvi un personīgi. Problēmas parādās tur, kur es atvainojos stāstu no pieredzes, kur mācītājs ņem ārā skaidru naudu un būvē savu māju, nez vai draudzes locekļi to gribētu, un nez vai teiksim, būtu bankā jau okay uz to noskatīties, kur pašvaldības vecis no savas biedrības arī tur pērk dārgu mašīnu vai brauc ceļojumos vai kaut kādas tur sporta lietas priekš savas ģimenes organizē. Tā kā tie mērķi nevar būt pret sabiedrības interesēm sautīgi un manipulatīvi. Visā citādi pievienojos Inesei. Negribam kontrolēt un pārāk daudz laika tam veltīt, absolūti. Lieliski, Inese. Es arī ātri atbildēju uz šo. Bankām nevajag noskatīties, bet jautājums ir, vai bankas ir tās, kurām vajag rīkoties pret šo mācītāju. Varbūt tam ir tomēr speciālās iestādes. Bet es tiešām gribu pateikt to priekšlikumu, jo es viņu biju sagatavojuši, jo es ceru, ka man jautās. Un es gribēju teikt praktisku priekšlikumu bankām, kā cilvēks, kas strādā starptautiskajā līmenī. Nevajag dublēt arī, ja ir lieli projekti ar leģitīmiem finansētājiem. Piemēram, Eiropas komisijas projektos mums tirina līdz pēdējiem centam. Mums nāk pat 2-3 ārējie auditi, un tad vēl ir vits un visi pārējie. Ja. Tā kā, ja gadījumā, tas tāds praktisks dabas ieteikums, jūs redzat, ka tas notiek leģitīmu projektu ietvaros, var būt, ka tas mazina kādus riska faktorus, vai ir jums palīdzīgi tad šīs biedrības darba iepazīšanā. Paldies! Paldies Inesē, un tad man tad pārdusē to jautājumu Uldim un Kārlim, vai tas praktiski ir izdarāms, ka banka redz, ka ir kaut kāds projekts, kuram ir struktūra un kuram tāpatās būs ļoti stingra uzraudzība, un banka savādāk skatās to šāda veida transakcijām. Ja mēs dabūtu no klienta proaktīvu informāciju, mēs tikām pie viena liela Eiropas Savienības projekta, mēs tūlītās strādāsim, visi pārbaudīts, viss ir labi, es domāju, vairāk jautājumu nebūs. Parasti ir no otras puses kaut kas sāk notikt, no maksājuma detaļā neviena var saprast, par ko ir runa, un tad tiecīgi sākās jautājumi, ja to pagriezi drusciņu otrādāk un proaktīvāk, būtu stiprātrāk un stipri nesāpīgāk visām pusēm. Viennozīmīgi. Komunikācijas jautājums, tas arī, ko Rūdzes kungs arī minēties, tas ļoti svarīgi, tad šo te komunikāciju pataisīt pēc būtības un nevis pēc formas, un vēl te izmantojot iespēju, ka es tiku pie vārdu, mums ļoti svarīgi saprast, ka mums ir svarīgi, tad dot šo te nosīt špikeri, žargonā izsakoties, ar atbildžu struktūru, nevis ar pareizēm atbildēm, kādas ir jādot, lai atvērtu kontu, nebūtu tālāk jautājumi. Tā kā komunikācijas jautājums, zinās, tas viss, ja zinām, ka tas Eiropas Savienības projekts brīnišķīgi pasakiet, ka tas ir CFLA vai kontrolē, viss būs brīnišķīgi, ar to, es domāju, diskusijas beigsies, ja pēkšņi, protams, nenotiks kaut kas tāds, kas rāda, ka Eiropas Savienības projekts tas ir, bet nauda iet pavisam tur, kur viņam vajadzētu iet. Paldies.
Es paldies, vai Seb bankā ir līdzīgi? Jā, nu un vēlreiz pavisam īsi, es domāju, ka taisnība ir Inesei arī tai ziņā, ka varbūt tā imunitāte ir mums pārāk uzvilkta sabiedrībā un ka banka strādā kā tāda tiešām uzvilkta un nospriegot imunitāte. Es absolūti atbalstu to strateģisko nepieciešamību un to es aizstāvu, bet es piekrītu gan Kristīnas, gan Ineses teiktiem, ka ir vieta izaugsmē, ka nevajadzētu to pašu lietu prasīt vairākas reizes, nevajadzētu pārāk detaļās iet, absolūti piekrītu, bet es tiešām ceru, ka mēs kā sabiedrība tos dažus lielos baceļus izņemsim ārā, paliksim mazāk baciļaini, mazāk vīrusaini un tīrāki, un tad tā imunitāte nebūs tik nospriegota. Šobrīd tas ir jāatzīst, jā, tur ir vieta izaugsmē. Paldies! Paldies! Un ir jau tā, ka biedrības un bankas var savstarpēji runāt un uzlabot savas attiecības, bet galu galā tās prasības, kas tiek izvirzītas gan pret vieniem, gan pret otriem, ir valsts iestāžu un politikas plānotāju tomēr rokās, un tāpēc es vēlējos dot vārdu noslēgumam šai diskusijai un arī replikām uz visu izskanējušo Lailai Medinai, kas ievadīja šo diskusiju, un jautājums ir tev, Laila, kas ir tas, ko tu no tā paņem, un vai ir kaut kas, ko tu redzi savādāk? Paldies par vārdu. Tas, ko es patiesībā redzēju, ka vislabākais rezultāts tiek noteikti tad, kad puses sarunājās un tiek atmest aizspriedumu. Man liekas, ka to šis seminārs ir vienkārši fantastisks, kad cilvēki no dažādām pusēm sanāk kopā un runā viens ar otru. Un tas, ko es gribēju kā tā gala replikā pieminēt, ka droši vien vajadzētu izmantot iespēju publiskos reģistros un tajās formālajās prasībās pateikt, kas tu esi izdomāt līdz galam, darīt to zināmu, jo tajā reizē tu vienreiz to izdari un tālāk jau nav katreiz jāmokās skaidrojoties ar partneriem, kas tu esi un kāpēc to dari. Un tas iespējams vairot uzticību abās pusēs un mazinātu aizspriedumus. Un man ļoti, ļoti patika tā doma un priekšlikums par to, ka arī bankām ir lielāka, būtu jābūt lielāka iespējai pastāstīt, kas ir viņa problēmas ar konkrētu organizāciju, tikai tad, kad dialogs var būt atklāts un caurspīdīgs, tikai tad puses saprot, kas jādara. Un manuprāt, ja mēs spējam nonākt līdz risinājumam normatīvā aktā, ka par valsts noslēpumu atteikumu var paskaidrot, tad arī par biedrības trūkumiem mums ir jāspēj paskaidrot bankai un savukārt, un tieši tādā veidā abas puses godīgi runājot apusē godīgi. Ne tikai, ka biedrības izklāja visu kā uz paklāja, bet arī no otras puses ir godīgs dialogs, likumi ietaros, tikai tad būs tas pozitīvais rezultāts. Un tas, ko es paņemu no šīs sarunas, ka to, ko bankas aicināja biedrībām, būs forši, ka bankas aicinātu paši sevi un otrādi. Līdz ar to es ceru, ka izdodoties regulējumu, precizējumam, tas pats notiksies un turpināsies arī ar dialogu. Paldies! Liels paldies, Laila, un paldies arī visi šīs diskusijas dalībnieki. Šie, ka tas ir tā kā mēs pabeidzam uz ļoti augstas nots, ir notikusi tiešām laba saruna, produktīva diena, daudz jaunu lietu, vismaz priekš manas, bet nu, esmu diezgan droša, ka arī priekš citām biedrībām, iespējams, ka arī priekš bankām. Mēs šodien esam izrunājuši daudzas tēmas, sākot no viss plašākajām par to, kā funkcionē biedrības un kāpēc vispār ir vajadzīgs sargāties pret naudas atmazgāšanu un ejot jau ļoti konkrētos jautājumos gan par to, kā biedrības tiek uzraudzītas, gan arī, kas ir šī sektora lielākās problēmas, gan arī, kas ir tie pienākumi, kas ir uzlikti bankām attiecībā pret biedrību kontroli un pat pret attiecībā uz, nu, tiksim, uz tiem geogrāfiskajiem reģioniem, kur biedrību, nu, tiksim, darbs saistās ar kaut kādiem lielākiem riskiem. Un svarīgais jautājums, protams, ir, ko mēs ar to visu darām tālāk, jo ir atvērts daudz svarīgas sarunas, un mēs arī esam dzirdējuši vairākus pieteikumus un idejas, ko varētu nu, gan normatīvajā līmenī, gan arī attiecībās ar bankām un biedrībām uzlabot. Un tādēļ šīs konferences noslēgumā es došu vārdu divām organizācijām, kuras domā ne tikai šodien, bet arī nākotnē par to, ko starp bankām un biedrībām uzlabot
tālāk, kas ir nākamie soļi pēc šīs konferences. Un kā pirmajai es došu vārdu Kristīnai Zonbergai, Latvijas Pilsoniskās alianses direktorei. Jautājums ir ļoti līdzīgs tam, ko es tikko kā biju uzdevusi Lailai par to, ko tu paņem, Kristīne, no šīs dienas, un kas ir tavas galvenās atziņas, un kas ir tas, ko Latvijas Pilsoniskā alianse tālāk darīs, lai sektors būtu tīrāks, bet vienlaikus arī, lai tie labie darbi, par kuriem runāja Inese, tomēr ir tiek paveikti, pat ja tā biedrība tajā brīdī nespēja saražot papīra kaudzes un nespēja atbildēt izsmeļoši uz visiem jautājumiem, ko banka no tās gribētu uzzināt. Jā, man ir prieks par šo dienu, ka mēs tiešām esam pavadījuši kopīgi tik daudz stundas un ir šīs apusējās prezentācijas un arī diskusijas, jo mums ir aptuveni divus gadus šādi mēs darbojamies, bet pirmais gads bija vairāk, kad mēs ar mēdījiem vairāk sarunājāmies un tad no otrā iepriekšējais gads bija vairāk pie apaļā galda un tad tiešām šobrīd jau ir vairāki jau rezultāti sasniegti, kas ir bankas jau tiešām ir mainījušas, gan arī pielāgojušas šīs arī procedūras, tomēr skatoties, kādas ir nevalstiskās organizācijas, šīs tās specifikas, bet jā, tas, kas mums šobrīd ir tāds jauns, kas ir parādījies, varbūt, ko mēs līdz šim neesam bijuši runājuši par šo ļoti praktisko turpmāko darbu, ko mēs tur gan ir tad jāsaprot, jo saprotu, ko arī Uldis vēlējās pateikt, ka, protams, mēs nevaram pateikt, kas jums ir jāizdara, lai jums viss būtu kārtībā, bet ir jādod tie mājieni, par ko ir jādomā, jo tas ir tas, ko arī Ines ļoti spilgti parādīja ar savu piemēru, ka tajā brīdī, ka tiešām ir jāglābs cilvēks vai ir jāražo dokumenti, tad ir tā izvēle par labu, ir cilvēku vai tās misijas darbam, nevis dokumentācijas izstrādē vai publikāciju veikšanai. Un tas arī parādījās, ir starptautiski, protams, daudz vairāk runā par tādu nevalstiskā sektora atklātības šiem jautājumiem un izstrādāt arī jau ir dažādi mehānismi. Bet tas, kas parādījās, ka mēs pētījām arī tādu Latvijas praksi, tā skaitā arī Latvijas Pilsoniskās alianses, mēs arī atklājām pirms kādu laiku, ka mums ir ļoti daudz iekšējas procedūras, kas nav detalizēti aprakstītas, kuras tad varētu arī publicēt, vai ir, viņas ir tādā paražu līmenī, un tāds ir noteikti ļoti daudz organizācijas. Tas, ka viņas nav publicējušas šo informāciju, nenozīmē, ka viņas to neievēro. Līdz ar to es vēlreiz minētu šos te kādus, kā varētu palīdzēt organizācijām, ņemot vērā, ka tā kompetence un resursi ir daudz mazāki, nekā tas būtu valsts pārvaldē vai biznesa sektoram, tomēr dot kaut kādus paraugus, kaut vai lai organizācijas aizdomātos par to, kas skaitās laba pārvaldība, kāda veida informācijai būtu jābūt publiski pieejamai. Ir vairākas diskusijas, kur tiek runāts par to, ka, ja organizācija saņem publisko finansējumu, tad tur noteikti būtu jābūt ļoti caurskatāmiem, jābūt visam publicētam, bet man šķiet, ka arī šeit būtu jāpatur prātā, ka tas publiskais finansējums tiešām varētu būt vairāk miljonu finansējums no caur vai no kādiem deleģējumu līgumiem vai Eiropas Savienības lielie fondi varētu būt arī šis te piešķīrums. Tad, protams, ir daudz vieglāk arī ievērot šīs visas augstākas prasības, bet publiskais finansējums arī var būt ļoti maz finanšu piešķīrums no pašvaldības, kas ir varbūt dažas 100 eiro, un tur, protams, nenāks līdz iespēju šis te resursus taisīt mājaslapas, komunikācijas aktivitātes un visu pārējo. Tāpēc šeit atkal ir tas, kur es lieku cerības uz šo finanšu ministrijas plāniem, ja tie izdosies, kur būtu šīm organizācijām tomēr iespēja regulāri par sevi publicēt informāciju, un tas tad arī varētu palīdzēt. Jā, tad tiem man šķiet būtu vismazām no tādām
nevalstiskajām organizācijām nu, nav primāri jānodarbojās jā, ar finanšu, nelegālu finanšu līdzekļu novēršanu, bet tomēr nu, kaut kādi instrumenti mums ir jādod, lai tos riskus vispār var pamanīt arī tajā savā darbībā. Un šeit varbūt arī, ka minēja, ka varbūt ir kādi nepieciešamie semināri. Tā ir lieta, ko mēs arī esam pēdējos divus gadus aicinājuši, ka nu, tad ir nepieciešams nodrošināt no valsts pārvaldes puses kādu seminārus, un kā tad pārvaldīt šos te riskus, kas būtu šīs te darbības, tai skaitā, ja ir gaidāms kāds ziedojums, kas tad kāda darbības ir organizācijām jāveic, lai viņi pārvaldītu, vai tas nu, saskan ar organizācijas vērtībām, un vai tur nav kādi riski. Līdz to es domāju, ka šeit var skatīties banku asociācija arī no šīs perspektīvas, kādā veidā izglītot par nu, dažādiem vai no interešu konfliktu jautājumiem vai šāda risku pārvaldība. Jā, bet šķiet, ka pagājušajā gadā mēs daudz darbus izdarījām, bet vēl daudz darbi ir priekšā, bet iepriekš jau minēju, ir vairākas domnīcas un darbnīcas, kur arī ir iesaistīta daļa no klātesošajiem, un mēs tur noteikti strādāsim pie ļoti praktiskiem risinājumiem, kā mēs varam veicināt atklātību un sadarbību ar finanšu sektoru. Paldies, Kristīne, un tagad vārds arī noslēgumam un nākamajiem soļiem no šī semināra rīkotāju organizācijas Latvijas Finanšu nozares asociācijas Lauma Letiņa. Lauma, vārds tev. Laima Letiņa, atvainojies. Jā, labdien. Vai mani var dzirdēt? Var dzirdēt. Jā, lieliski. Pirmkārt, no Finanšu nozares asociācijas puses vēlamies pateikties visiem, kas piedalījās un visiem, kas klausījās. Mūsuprāt, daļa no darba jau ir arī šī semināra ietvaros paveikta, un kā jau Kristīna minēja, solis uz priekšu, kas ir divu gadu laikā paveikts, ir milzīgs, un mēs esam nonākuši jau līdz ļoti praktisku soļu izpildēju un darbiem, kas ir principā, lai prasības un nosacījums un ikdienas sadarbību līdzsvarot un padarītu to apusēji gan patīkamu, gan produktīvu. Vēlos no Finanšu nozares asociācijas puses atzīmēt arī pāris uzdevumus, ko esam piefiksējuši savā pusē. Nu, pirmais un galvenais, laikam, šodien jau ārkārtīgi bieži pieminētais ir komunikācija. Tātad šī kopīgā izpratne, kopīgā atbildība un savstarpējās izpratnes veicināšana, kur tātad atklātība un sadarbība mēs sagaidām gan no banku puses, kas būtu spējīgas paskaidrot biedrībai, kas no viņas tiek sagaidīts, tā skaitā arī ievērojot to, ka biedrībām varbūt lietotā terminoloģija un tāda izpratne ir nelīdzvērtīga vienmēr uzņēmumiem, un biedrībai nav jāsaprot dažādi terminoloģija, ko mēs lietojam attiecībā uz uzņēmējiem, tāpēc piedomāsim noteikti pie šī komunikācijas ne tikai satura, bet arī formas. Un savukārt biedrība pusē arī sagaidām līdzvērtīgu reakciju ar atklātību, caurspīdīgumu un kā jau kolēģi no bankām minēja, tātad šo tiešo un godīgo atbildi. No savas puses tātad sagatavosim sadarbībā ar citām institūcijām, kā Kristīna minēja, to do list biedrībai, lai būtu labi un nebūtu jāsatraucās par to, kas jāatbild. Vienlaikus izmantojot izdevību, pieminēšu arī to, ka konsekventa komunikācija ir ārkārtīgi būtiska arī no valsts iestāžu puses, jo viennozīmīgi banku sadarbība ar klientiem apgrūtina arī dažādas interpretācijas, dažādas pieejas un dažādas ziņojumi, kas varbūt dažreiz nāk no mūsu institūciju puses, kas tātad nevis palīdz, bet kaut kādā veidā rada domstarpības tālāk jau sadarbībā ar klientu, kurš ir dzirdējis vienu versiju no vienas iestādes, otru no otras, bet mums ir jāmēģina vēl būt kā vidutājiem un izpildīt vienkārši noteiktos pienākumus. Kā otrais uzdevums, un šeit šobrīd izskatās par cieši sadarbību ar valsts sektoru, ir izvērtējums un dubultā darba pārtraukšana. Tajos gadījumos, ka tātad valsts puse veic līdzvērtīgas darbības un pārbaudas tām, kuras ir jāaizpilda banku pusē. Šeit gan droši vien ir jāmin, ka praksē saskaroties un mēģinot šīs prasības savstarpēji salīdzināt. Dažreiz esam nonākuši pie secinājuma, ka valsts pusē saturiski veiktās pārbaudas tomēr nesakrīt viens par viens ar tām, kas tiek izvirzītas bankām. Bankām ANL jomā bieži vien ir jāiet faktiskajā situācijā, jāpārbauda
situācija tāda, kāda tā ir praksē, savukārt nereti valsts pusē pārbaudes aprobežojas ar deklarācijām, kas attiecīgi, diemžēl, rada rezultātu, ka biedrība ir spiest iesniegt vienu un to pašu informāciju, bet pārbaudes līmeņi, tātad tajā, kas tiek veikts valsts pusē un tajā, kas ir jāveic kredīti iestādēm, ir atšķirīgi. Un līdz ar to kredīti iestādē rodas šis ierobežojums pilnībā paļauties uz valsts pusē veiktajām pārbaudēm. Tāpat esam jau iepriekš aicinājuši tātad valsts pusē pieejamo informāciju padarīt publiski pieejamu. Noteikti pateicamies uzņēmumu reģistram par jau paveikto, bet tur ir vēl kur tiekties, jo šobrīd informācijas pieejamība, ja arī tiek nodrošināta, tā tiek nodrošināta dažādos veidos, dažādos kanālos, dažādos termiņos, un līdz ar to bankai ir grūtības ar konsekventu informācijas pārbaudi. Kā arī noteikti paturam prātā, ka jebkurā gadījumā arī veicot pārbaudes tātad valsts pusē, banka ir šī aizsardzības līnija, kas neredz spēj reaģēt daudz ātrāk, pamat to, ko valsts nevar redzēt, un tātad var arī būt, un viņai ir jāveic šī, tā teikt, ātrā reakcija attiecības darījumus pieturot vai pilnībā apturot. Kā trešo vēlos atzīmēt sektora tīrību un caurspīdīgumu, šodien daudz izskanēja arī priekšlikuma attiecībā uz biedrību, kuras ir izbeiguši savu darbību likvidācijas slēgšanu no uzņēmuma reģistrā, lai neradītu šo tukšo biedrību eksistenci, kuras kaut kādā veidā arī var izmantot ļaunprātīgiem mērķiem, kā arī bija priekšlikumi par melno sarakstu veidošanu, tajos gadījumos, kur personas biedrības ir izmantojušas ļaunprātīgi. Zinot, cik ļoti sarežģīts ir šis jautājums, jo tas skar tātad biedrošanās brīvības ierobežojums, pieļauj domu, ka diskusijas noteikti būtu ļoti sarežģītas, bet tām vajadzētu notikt un saprast, vai kaut ko šajā virzienā ir iespējams darīt. Un kā ceturto noslēdzošo secinājumu, kurš īstenībā skars ne tik daudz bankas un biedrību kā klienta un konta piedāvātāja attiecībām, bet gan viennozīmīgi šodien, tīpaši klausoties darbnīcās, notiekošo ir secinājums, ka biedrības ir arī lielisks sadarbības partners naudas atmazgāšanas novēršanā kā tādā, jo bieži vien līdzvērtīgi arī banku speciālistiem izprot un saprot netīrās schēmas, dažne dažādus tendences, kas var liecināt tātad par iespējams negodprātīgu rīcību, tātad saredzam arī viennozīmīgi biedrību sektoru, kā partneri arī jau tālāk naudas atmazgāšanas novēršanas kontekstā, ne tikai vēršoties pie biedrībām kā pie klienta, bet arī kā pie atbalsta tipoloģiju dažādu šo schēmu saskatīšanā. Paldies liels un uz sadarbību! Paldies, Laima! Šeit vienīgi vēlējos vēl piebilst, ka biedrības nav speciālistas, speciālisti droši vien par schēmām, bet tas, kā Laima visticamāk to ir domājis, ka biedrības zina, kā lietas parasti notiek, un viņas var sajust tās schēmas ātrāk nekā banku darbinieki, jo viņi saprot, kas ir tipisks un kas nav tipisks sektoram. Bet tieši šīs nots, ka lūk, starp biedrībām un bankām izrādās ir iespējams ne tikai savstarpējas kontrolas attiecības, bet arī sadarbības un konsultācija attiecības. Es vēlējos arī šo konferenci nobeigt. Pasakot vēlreiz milzīgu paldies organizētājiem, ir sevišķi no manas puses Laimai un Sabīnai, kas iznesa visu smago darbu organizējot šī pasākuma loģistiku. Tāpatās arī paldies tiešraides LB, paldies skatītājiem, ir sevišķi tiem, kuri uzdeva āķīgus jautājumus caur slaido, atbalstītājiem un arī ir sevišķi, protams, visiem diskusiju dalībniekiem, kas atveltīja savu laiku, un intelektuālās zināšanas tam, lai šajās diskusijās piedalītu.